Sveicināti, cienījamie vēlētāji, Eiropas Savienības nodokļu maksātāji un skatītāji gan klātienē, gan tie, kas mūs skatās TVNet tiešraidē un tiešraidē Centra Marta Facebook lapā. Esat sveicināti priekšvēlēšanu diskusijā, gatavojoties Eiropas parlamenta vēlēšanām pāri robežām Eiropas Savienības loma dzimumu līdztiesības veicināšanā. Šo pasākumu rīko Centrs Marta, un kā jau var noprast no nosaukuma, mēs runāsim par līdztiesību, un katrs no pārstāvēto partiju viedoklī programmatiskajiem uzstādījumiem šajā jautājumā. Un man šķiet svarīgi, pirms mēs ķeramies pie lietas, atzīmēt, ka mums ir klātesošas 8 politiķas sievietes, un par to vien viņas jau ir pelnījušas aplausus, lūdzu. Protams, iepazīstināšanu klātesošās dāmas neprasa, un tomēr iepazīstināšu ar visām dalībniecēm diskusijas. Inese Vaidere, jau pieredzējusi Eiropas parlamenta deputāte, Jaunā vienotība. Regīna Ločmele, Saskaņa. Ieva Taranda, apvienotais saraksts. Līga Krapāne, Latvija pirmajā vietā. Ināra Mūrniece, Nacionālā apvienība. Inese Āboliņa, ZZS. Linda Curika par. Un Elīna Pinto no progresīvajiem. Uz diskusiju bija aicināta arī Ieva Ratinīga no Latvijas attīstībai, bet, diemžēl, pēdējā brīdī atteica un nevarēs piedalīties. Pirms mēs ķeramies pie lietas būtības, dažas piezīmes, kas jums jāņem vērā klātesošajiem, kas šeit ir. Es jūs iedrošinātu, lūdzu, dalīties sociālajos tīklos ar šo ziņu, ka diskusijā ir iespējams piedalīties arī virtuāli, tātad caur TVNet vai Centra Marta Facebook lapā. Facebook lapas tiešraidē būs arī iespējams uzdot jautājumus, jo ir paredzēts laiks jautājumiem mūsu diskusijas noslēdzošajā daļā. Lūdzu, rakstiet, un mēs tos noteikti ņemsim vērā. Ņemot vērā, ka mums ir ļoti plaša pārstāvniecība šeit, mums būs jābūt maksimāli disciplinētiem, mēs nevaram ļoti izvērsties, un tāpēc jūs redzat, ka Beāta pirmajā rindā sēž ar ļoti lielu pulksteni klēpī, tātad katrai atbildēji ierobežojums būs 2 minūtes, un tad, kad tuvosies tās 2 minūtes beigām, un jūs nebūsiet beiguši, tad tomēr man nāksies jūs pārtraukt. Lūdzu, ņemiet to vērā, sekojiet līdzi, domājiet, lai jūs paspējat domu noformulēt līdz galam, pulkstenis jums būs priekšā. Un pēdējā piezīme tātad ir par skatītāju jautājumiem, tātad, kā jau minēju, noslēdzošajā daļā būs iespēja tādus uzdot, bet ar piebildi, nevis individuālām dalībniecēm, bet jautājums, uz kuru visas attiecīgi var atbildēt. Mūsu diskusijas formāts, diemžēl ņemot vērā dalībnieku skaitu, mēs nevaram individuālus jautājumus apskatīt. Mēs tādā noskaidrojam pozīcijas viedokļus no visām par vienu. Par vienu jautājumu. Ja? Tātad, kad jūs uzdodat jautājumu, ņemiet lūdzu šo vērā, kas ir tas, ko jūs gribētu noskaidrot, lai katra no 8 diskusijas dalībniecēm attiecīgi varētu uz to atbildēt. Un sāksim ar tādiem programmatiskiem uzstādījumiem, un es palūkšu lūdzu uzlikt pirmo slaidu. Tātad, Centra Marta brīvprātīgie, un paldies viņiem par to, ir apkopojuši, ko katra no šeit pārstāvētajām partijām savā programmā ir ierakstījusi jautājumā par līdztiesību. Tur ir 2 slaidi, nesatraucieties, lūdzu, tie, kas sevi neredz šajā pirmajā slaidā, nākamajā jūs parādīsieties. Šis ir jūsu špikeris,
kurā jūs drīkstat ieskatīties, bet drīkstat arī runāt no galvas. Un es jūs lūkšu, tātad laiks jums ir līdz 2 minūtēm absolūtais maksimums, ļoti konkrēti pateikt, kas ir jūsu partijas svarīgākie uzstādījumi līdztiesības jomā, ejot uz šīm Eiroparlamenta vēlēšanām. Un mēs sāksim tādā secībā, kādā mums ir uz slaida tātad šie izvilkumi, un Inese sāk 2 minūtes aiziet. Lūdzu, mikrofons ir ieslēgts. 2023. gada 23. maijā ir stājusies spēkā Eiropas parlamenta un padomas direktīva par darba samaksas pārredzamības un izpildes mehānismu. Tātad par vienādu darba samaksu vīriešiem un sievietēm, par vienādu veiktu darbu. Un direktīvas prasības Latvijai ir jāpārņem līdz 2026. gada 7. jūlijam. Šobrīd ZZS labklājības ministrs ir Uldis Augulis. Labklājības ministrijā ir izveidota starpinstitucionāla darba grupa, kura seko līdzi šiem jautājumiem, kāda tad ir tā darba samaksa Latvijā starp sievietēm un vīriešiem, kādas ir tās atšķirības un kā to varētu novienādot. Tātad tās darba samaksas atšķirības būtiskākais ir ar dzimumu saistītie stereotipi, kas jau ir iesakņojušies sabiedrībā, un ir tāda vertikālā segregācija, ka sievietes retāk ieņem vadošo samatus. Bet te nu mēs redzam šo pārstāvniecību, ka tā nu gluži nav, un starp citu, Latvija ierindojas vienā no augstākajām pozīcijām Eiropas Savienībā, kur sievietes tiešām ir vadošajos amatos. Pusminūte gandrīz jau ir. Tikai, paldies! Jā. Paldies! Tātad tas arī viss. Nākamā partija mums sarakstā ir Saskaņa. Es lūkšu Regīnu paņemt mikrofonu. Atjaunojam laiku, lai viss būtu maksimāli godīgi. Paldies, sākam! Labdien! Paldies, ka uzaicināt uz diskusiju, kura manā biogrāfija ir ļoti svarīga, ja es nodarbojos ar sieviešu tiesībām kopš 90. Gadu vidus. Ja mēs runājam par šīm Eiroparlamenta vēlēšanām un Saskaņas nostāju dzimumu līdztiesības jautājumā, akcentēšu vienu mūsu programmas sastāvdaļām. Tā ir cīņa ar nabadzību un nevienlīdzību, jo tieši sievietes Latvijā, atšķirībā no citām Eiropas Savienības nevisai veiksmīgākajām valstīm, tieši viņiem draud, viņi ir pakļauti nabadzības riskam. Kopumā, ja mēs runājam par Eiropas Savienību, katrs piektais iedzīvotājs Savienība ir pakļauts nabadzības riskam, bet Latvijā tas ir katrs ceturtais. Un, diemžēl, ja mēs runājam par sievietēm, pirmkārt, tas ir sievietes vecumā 50+, un cik dīvai nebūtu strādājošas sievietes, vientuļas sievietes, kuras iztiek ar savu darba algu, kura ir joprojām zemāka nekā vīriešiem. Otrkārt, viņi ir pakļauti riskam, kā bijušie partneri viņiem nemaksā alimentus, uzturlīdzekļus. Un man ir ļoti žēl, ka joprojām Latvijā uzturlīdzekļi minimāli aug līdz ar minimālo darba algu, bet diemžēl uzturlīdzekļu fonda iemaksas sievietēm paliek nemainīgas jau vairākus gadus, tie 129 eiro, kas ir zemāki nekā garantēties minimālas ienākums. Paldies. Jā, paldies. Tālāk mums sarakstā ir progresīvie, un es lūkšu Elīnu Pinto paņemt mikrofonu. Laiks mums ir tātad aplīts atpakaļ, un aiziet. Jā, nu es labdien visām un visiem. Man ir liels prieks, ka šeit mēs esam ne tikai sievietes, lai runātu par dzimumu līdztiesību, bet ir arī vīrieši, jo tā ir jābūt normalitātei, ka dzimumu līdztiesība tā ir mūsu kopīgā lieta. Un jāsaka, jā, arī kādreiz cerams vīriešu kandidāti par šīm tēmām tiks aicināti diskutēt. Bet šajā atlikšajā pusotrā minūtē es vēlējos pateikt 3 lietas. Viena ir par manu Latviju, otra ir par manu Eiropu un trešā ir par brīvību.
Bet par manu Latviju, kad pagājušo gadu man uzaicināja kandidēt valsts prezidents vēlēšanās, tad es tajā brīdī domāju gan par savas mammas paudzes, gan par savas meitas paudzes. Un man bija ārkārtīgi svarīgi, lai manas mammas paudze, kur arī tā, kur mūsu neatkarību atguva un ieveda mūsu Eiropas Savienībā, lai pārāk daudz sievietēm šajā vecumā nebūtu jādzīvo nabadzībā. Un it īpaši tām, kuras ir uzaudzinājušas daudzus bērnus, jo tiešām mēs redzam to, ka sievietes man vecāku paudzē nav sociāli pasargātas. Man bija svarīgi, lai manas meitas paudzē būtu izcils izglītības iespējas un drosme un uzrīkstēšanās sniegties pēc saviem sapņiem. Bet ko tas nozīmē Eiropā? Tad mana Eiropa ir tā, kurā cilvēka vērtība, iespējas un drošība nav atkarīga no dzīves vietas vai no identitātes. Un tāpēc arī mūsu programmā mēs iestājāmies par to, lai katra sieviete, meitene būtu pasargāta gan no dzimuma vardarbības ģimenei vienlīdz strikti visā Eiropā, un arī, ka sievietēm jāsaņem ir vienlīdzīgs atalgojums. Un visbeidzot, par brīvību... 10 sekundes mums palikuši tikai. Jā, nu jā. Brīvībai pietiek arī ar vienu sekundi, ja es iestājos par to, lai sievietēm būtu brīvība lemt, gan par politiku, gan arī par savu ķermeni. Paldies. Latvijas attīstībai, tātad, diemžēl, mums šajā diskusijā nav pārstāvēta. Vai es varētu palūkt nākamo slaidu un nākamo špikeri? Jā, tātad šeit pirmā sarakstā ir jaunā vienotība, un es lūkšu, tātad, Inesei, padodiet mikrofonu. Tie, kas atrodas tuvāk, laiks mums ir nolikts un aiziet. Jā, paldies. Paldies par uzaicinājumu. Es tiešām esmu ļoti priecīga, ka tieši es varēju pārstāvēt jauno vienotību šeit. Tie, kas seko manai daļradei, zin, ka es esmu vienmēr uzsvērusi, ka vislabākais, ja visos darbos, iespējamos visos sevišķi politikā, sievietes un vīrieši būtu proporcijā 50-50. Jo jau pasaulē ir vīrieši un sievietes šādā proporcijā, tad tas būtu vislabākais. Protams, ka ir vēl ļoti, ļoti daudz darāmā, un man personīgi vienmēr ir aizskāris tas, ka sievietes strādādamas tādu pašu darbu un dažkārt pat krietni labāk. Nu, es arī esmu bijis darba devējis daudzus gadus, desmitus, un sievietes ir ļoti apzinīgas, ļoti čaklas un centīgas. Bet, ja Eiropas Savienībā vidēji vīriešu un sieviešu algas atšķirās par 13%, tad Latvijā, diemžēl, par 17% un pat vairāk. Un tas ir saistīts ar to, ka gan vienā uzņēmumā, gan arī sabiedrībā kopumā sievietes uzskata pat pašas dažkārt, ka viņas ir spējīgas saņemt mazāku algu. Un tas ir sieviešu pašapziņas jautājums, un tas ir tas, pie kā es strādāju, un pie kā strādā arī mana politiskā frakcija Eiropas parlamentā, iedrošināt sievietes, būt pašapzinīgām, zinot, ka viņas strādā un saņem vienādu algu par vienādu darbu, tas tā būtu normalitāte. Un man arī liels gandarījums par to, ka tieši Eiropas Tautas partija grupa ir tā, kas virzīja direktīvu par sievietēm valdēs, ka ir vismaz sākotnēji jābūt 40-60% un pamazām, protams, arī 50%. Mēs esam izveidojuši arī pēc mūsu iniciatīvas arī Eiropas aprūpes stratēģiju, jo tieši sievietes ļoti bieži un ir tās, kas aprūpē slimus ģimenes locekļus, vecus ģimenes locekļus. Mēs esam arī ļoti aktīvi strādājuši pie vardarbības apkarošanas akta pret sievietēm. Jā, paldies. Es vēroju. Es vēroju monitoru. Ļoti labi. Es domāju, mēs visi labi to varam ieraudzīt. Jā, labi. Tad es varu arī jums neatgādināt, tad skatāmies uz monitoru. Paldies. Nākamā ir kustība par. Mikrofons jau ir rokā. Laiks jau ir uzstādīts, un aiziet, vai vēlreiz sākam, vēlreiz, lai būtu godīgi. Jā, Rita man nozaga 3 sekundes vērtīgas. Jā. Aiziet. Nu, ziniet, pirms 10 gadiem tieši šajā vietā es arī rīkoju diskusiju, kas bija saistīta ar vēlēšanām par sievietēm un sieviešu reprezentāciju politiskajās partijās. Uz šo diskusiju atnāca ļoti maz cilvēku, un politiskajā partijām bija diezgan maza interese par šo runāt. Un turklāt viens politiskās partijas pārstāvja vīrieši, starp citu, kas bija atnākuši, viņi teica, nu kā tad tas būs, kā tad mēs kā veči varēsim runāt par politiku, ja tur būs tās dāmas, nu viņām jau tās politikas sarunas, nu grūti un nepatīkami, dažreiz mēs esam rupji un nav smuki. Es esmu ļoti
ļoti priecīga, ka tomēr ir pagājuši 10 gadi, un šeit mēs sēžam tādas visas veiksmīgas sievietes, un viss ir kārtībā. Un tā ir tā aizbēga redzamā daļa, ka šķietam viss ir kārtībā. Valdēs Latvijā sievietes ir, politikā sievietes ir, nu, mums sarakstā, piemēram, ir puses sievietes un vīrieši, līdera pozīcijās sievietes ir. Tāpat laikā nabadzībai Latvijā ir sievietes seja, katra trešā sieviete saskars ar vardarbību, un man liekas, tieši šajās Eiropas parlamenta vēlēšanās mēs redzam, cik lielu spiedienu Eiropa var izdarīt uz Latviju, lai mēs varētu izdarīt savus mājas darbus. Man liekas ļoti biedējoši tas, ka Latvija pirmajā vietā, kur gan nav ieradušies, ir pret Stambulas konvenciju. Es ļoti atvainojos. Labi, ka jūs esat klāt, varēsiet par to parunāt. Un mums būs arī politiķi, kas cīnīsies pret to, ka sievietēm ir pieejama aborti. Un man liekas, ka tas ir biedējoši, un man biedē tas, kāds būs nākamais Eiropas parlaments. Tāpēc šī ir ļoti atbildīga izvēle, kas ir jāizdara cilvēkiem. Ir jāskatās uz to, ko partijas sola, un jāskatās uz to, kā viņas skatās uz līdztiesību, vai tikai kā uz tādu veiksmīgo sieviešu prerogatīvu, vai tomēr mēs skatāmies uz to, kurš tad tajā laivā nav ticis iekšā. Un pēdējā lieta, ko es gribēju pateikt, ir tā, ka es esmu feministe, un es tiešām ar to lepojos. Paldies. Paldies. Un tātad pēc saraksta mums nākamais ir apvienotais saraksts. Un skatos, ka jau ir sagatavojusies. Lūdzu. Jā, labdien. Aiziet. Labdien, labdien, cienījumās dāmas. Paties prieks būt kopā ar jums un arī kungi. Jā, tas, ka nav minēts apvienotā saraksta programmā kāds stāsts par sievietēm, tas nebūtu nenozīmē, ka mēs neiestājamies par sievietēm, par savu sievieti Latvijā, par māti. Mūsu tātad pirmais un tāds visnopietnākais uzdevums ir drošības jautājums. Ja šis drošības jautājums netiks pacelts vis tādā prioritārākajā vietā, tad es domāju, mums pat nebūs iespēja sarunāties šeit par sieviešu tiesībām mūsu valstī. Līdz ar to mēs noteikti esam kopā ar savu sievieti, ar savu Latvijas sievieti māti, un man jātiec, ka mēs esam arī viena no tām apvienībām, politiskajām apvienībām, kas klusi mierīgi čubina un dara savus darbiņu, piemēram, kaut vai ar to, ka mēs esam tas politiskais spēks, kurš ir ieviesis arī bezmaksas higiēnas pakets skolās. Viena no pilsētām arī ir Jūrmala, kur ir visās skolās pieejams šis. Mēs darām un mēs ceram turpināt. Mēs noteikti esam par drošu valsti, lai mēs varētu nosargāt savu māti un līdz ar to arī bērnus. Paldies! Paldies! Jūs pat ietaupiet laiku lieliski. Tas mums dos vairāk iespēju turpmāk. Tā, kas mums ir nākamais sarakstā, tā tad ir Nacionālā apvienība, un es lūkšu Ināru Mūrnieci. Mikrofons ir, laiks ir, visi ir ļoti disciplinēti. Aiziet. Es teikšu, ka šajās Eiropas parlamenta vēlēšanās drošība ir pati galvenā prioritāte, jo ja šī prioritāte, mūsu drošība, netiek nodrošināta, tad visas pārējās prioritātes, diemžēl, automātiski var tikt atceltas. Tāpēc mēs esam par drošu Latviju, kur var justies droši ik viens tāds cilvēks. Kā aizsardzības ministre, esmu izdarījusi diezgan daudz, blakus minot arī kļuvo šajā amatā esot sieviete. Ne, vienmēr tas ir viegli, bet svarīgi, ka pašas svarīgākās lietas mēs izdarām. Es domāju, ka Nacionāla apvienība un demogrāfijas atbalsta programma tie ir sinonīmi. Mēs iestājamies varbūt mazāk ar tādiem ļoti skaistiem vārdiem, bet ar ļoti praktiskiem darbiem un praktiskiem pasākumiem par atbalsta programmu sievietēm, kas dzemdē bērnus, par atbalstu jaunajām ģimenēm, un tas ir ārkārtīgi nepieciešams arī šodien. Jā, mēs arī Eiropas parlamentā par to varam parunāt, un parunāt arī par to, ka atbalsts, kas nāk no Eiropas Savienības fondiem, var tikt izmantots arī elastīgāk Latvijā. Piemēram, ne tikai mājokļu siltināšanai un renovācijai, bet arī jaunajām ģimenēm, lai tās varētu iegādāties savu mājokli.
Un runājot par sievietēm politikā, es esmu ļoti lepna. Mums 30% sieviešu ir parlamentā. Atbildīgās ministru pozīcijās ir sievietes, valdības vadītāja ir sieviete. Un arī tādās spēka sfērās, kā piemēram bruņotie spēki, kā valsts policija, ir ļoti augsts sieviešu procents no 16 līdz pat 30 brīžiem. Bet es teikšu, ka vienlīdzības jautājumi joprojām ir mūsu redzes lokā, un es redzu, ka daudz, kur, piemēram, vardarbība ģimenē ir milzīga problēma. Jā, es pati nepieskatīju, redziet, pulksteni. Paldies, atvainojiet, ka nācās pārtraukt pusvārdā, bet es brīdināju, ka tā būs. Un šo te loku noslēdz Līga Krapāne no Latvijas pirmajā vietā, 2 minūtes aiziet. Jā, tātad par mums ir skaidru un gaišu pateikts. Mēs esam par Stambulas konvencijas atcelšanu. Kādēļ? Tādēļ, ka mēs bijām pret tās pieņemšanu. Kādēļ? Tādēļ, ka šī konvencija ar skaistiem un cēliem lozungiem, iestājoties pret vardarbību, pret sievieti, patiesībā viņas mērķis ir pilnīgi cits, un tas mērķis ir 14. pantā, ko šķiet mēs jau esam vairāk kārt atkārtojuši, un ko es jau no galvas zinu. Proti, mērķis ir izglītības sistēmā. Piedodiet par izteicienu, ievazāt to, ka mazam bērnam no dzimšanas sāk mācīt, ka viņš vēl īsti pats nezina, kas viņš ir, vīrietis vai sieviete, ka dzimums nav bioloģiski determinēts. Ir gan. Un, protams, pieauguši cilvēki var mainīt dzimumu, kā vien vēlas. Mēs uz šo absolūti nevēršam savu uzmanību, mēs vēršam savu uzmanību uz bērniem. Un tā ir ļoti, ļoti nekrietna politika, kas tiek vērsta tieši pret jaunāko paaudzi. Jā, mēs iestājāmies par ģimeni, kur tēvs ir vīrietis, māte ir sieviete, nevis vecāks numur 1, vecāks numur 2, arī tāds ir mūsu uzstādījums. Jā, mēs esam par kristīgām vērtībām, un tikai ģimenē, kur ir vīrietis un sieviete, var piedzimt bērniņš, nekā citādi. Arī tad, ja viņš nav ģimenē, kur ir vīrietis un sieviete, vienalga ir vajadzīgi šie te abi dzimumi, abas šūnas. Tā kā, jā, mēs esam diezgan konservatīvi, varbūt kādam šķiet vecmodīgi, bet mēs no sirds esam pārliecināti par to, un mēs par to arī iestāsimies Eiropa parlamentā. Tā kā tāda ir mana atbilde. Paldies, paldies Līgai. Un tagad mēs ķersimies pie lietas jau par ļoti konkrētām iniciatīvām. Trīs tādās apakšgrupās mēs tās esam sadalījuši. Viena ir ekonomiskā līdztiesība, otrs ir dzimumā balstīta vardarbība, un pēdējā sadaļa būs cilvēku tirdzniecība. Bet atkal pirms mēs ķeramies pie lietas, es gribētu lūdzu aicināt diskusijas dalībnieces, pieturēties pie tiem jautājumiem, kuri ir Eiropa parlamenta kompetencē. Jā, tātad mēs runājam tieši par to, ko un kādu instrumentu ir iespējami un pieejami Eiropa parlamenta rīcībā, lai tātad ietekmētu politiku visas Eiropas Savienības mērogā, un individuālu dalībvalstu parlamentu lēmumu atcelšana šajā kompetencē neietilpst. Mēs katru sadaļu sāksim ar ieskatu ļoti, ļoti īsu tādu ieskicējumu, tātad, kur mēs esam, paņemsim empīriskus datus, no kuriem atspērties, vai mēs varētu lūdzu uzlikt tātad ekonomisko līdztiesību. Bija ļoti patīkami dzirdēt vairākus, jūs pieminam tieši nabadzību, par to, ka nabadzībai ir sievietes seja, un jūs runājat par darba samaksas atšķirībām, tātad mēs arī redzam to skaitļos, ja, tātad ienākuma plaisas starp sievietēm un vīriešiem Latvijā. Mēs redzam arī diezgan lielu atšķirību mājasaimniecības darbu dalījumā, ja, cik no tā dara sievietes, un šajā ziņā Latvijā arī nav sevišķi labi statistiskie dati. Un no šī tad arī atspersimies no šiem konkrētajiem datiem, kurus jūs redzat uz ekrāna. Un pirmais mans jautājums, un princips ir tieši tāds pats kā jūsu atklāšanas uzrunās, tātad līdz 2 minūtēm, jo jūs īsāk un koncentrētāk runāsiet, jo mums būs vairāk iespēju apvērt citas tēmas, bet maksimums 2 minūtes, jūs atbildat uz konkrētu jautājumu katra
katrai būs jāatbild uz vienu jautājumu, un ja man būs kāda papildu jautājuma katrai no jums, tad es attiecīgi arī uzdošu, bet nav katrai, respektīvi neatšķiras mani jautājumi, kurus es jums uzdodu, visām jāatbild uz vienu. Un sāksim ar to ekonomiskās līdztiesības jomā. Kādas likumdošanas iniciatīvas jūs ierosinātu Eiropas Savienības līmenī, lai mazinātu sieviešu risku nokļūt nabadzībā? Tātad mēs redzam šos datus, ka šis risks ir augsts. Un mēs zinām arī, ka ir pieņemta direktīva EU Pay Transparency Directive, tātad caurspīdīgam direktīva, kas pieprasa informāciju par to, kāda ir darba samaksa sievietēm un vīriešiem. Bet jautājums, vai ir vēl kādas Eiropas Savienības mēroga iniciatīvas, kuras varētu šo jautājumu palīdzēt risināt. Un sāksim varbūt ar Ines Vaiteru, lūdzu mikrofonu un aiziet laiks Jā. Iniciatīvām par nabadzību. Jā, paldies. Man ir savā ziņā viegls uzdevums, bet savā ziņā arī netik viegls, jo Es pārstāvu Eiropas Tautas partiju frakciju, mēs esam jau ļoti daudz izdarījuši, lai mazinātu šīs plaisas, lai iedrošinātu sieviešu, iedrošinātu sievietes arī tiešām apzināties un darīt vairāk, lai šīs pašapziņas jomā, lai nostātos līdzās un dažkārt arī apsteigtu īriešu. Es tikai minēšu varbūt dažus piemērus. Vispirms es gribētu teikt iedvesmošanu. Urzula von der Leyen komisijas vadītāja, Roberta Metsola parlamenta priekšsēdētāja un vēl daudz piemēru nāk tieši no manas grupas. Un mēs uzskatām, ka ļoti svarīgi parādīt šos labos piemērus. Saka, meitenes, jūs arī tā varat. Angelika Nīblera no Vācijas ir uzsākusi Bavārijā politisko meiteņu izglītošanas programmu tādā aspektā, lai šīs meitenes arī nonāktu politikā. Un es arī ar Angeliku esam jau runājuši, kā mēs turpināsim šo darbu arī Latvijā. Un tā būs mana iniciatīva. Meitenes, nāciet politikā, jūs to varat, jūs varat būt ļoti labas. Runājot par diskrimināciju atalgojumu jomā. Mēs pēc mūsu iniciatīvas pieņēmām šo direktīvu, bet tā vēl ir uzlabojama, papildināma, jo pašlaik ir tā, ka pienākums rūpēties par šo vienādu atalgojumu uzņēmos ir tikai lieliem uzņēmumiem sākotnēji. Mazie uzņēmumi vēl ir ārpus šīs skalas. Tātad tas ir mūsu nākošais darbs. Protams, ka mums ir jāpilnveido tiesību akti arī par vardarbības apkarošanu pret sievietēm, bet tas saprot, ka ir nākošais uzdevums. Tas, ka sievietes jau tagad ir vairāk pārstāvētas valdēs, tas ir arī iedvesmojošs pasākums, bet arī tur vēl daudz, kur ir darāms, ja mums ir šīs spēcīgās sievietes jau daudz valdēs un mums ir mūsu premjera, tad citās valstīs vēl tā gluži nav. Paldies, Ines, tad ja es pareizi sapratu, tad jūsu ierocinājums ir paplašināt esošās direktīvas tvērumu un strādāt ar iedvesmojošiem pasākumiem. Tas, ko es divās minūtēs varēju izstāstīt, tas ir tas, jā, paldies. Bet pavisam īsi, tad pasakiet, kā iedvesma palīdz mazināt plaisu. Es, man liekas, arī to pateicu, jo mums ir šī direktīva par ienākumu izlīdzināšanu un tieši arī tas, ka, nu, es varu pastāstīt arī īsu piemēru. Pavisam īsi, jā. Jā, kad es pieņēmu darbā kādreiz cilvēkus, tas bija tāda kārdinoša vieta uz Vācijas tautsaimnieks padomnieka amatu, pieteicās apmēram 50 cilvēki, puiši un meitenes, puišiem prasības toreiz pēc algas bija 5 reizes lielākas. Nekā meitenēm, un meitenes izrādījās labākas. To algu mēs pielīdzinājām, un mēs pieņēmām darbā 5 meitenes. Mums nebija neviena puiša, ko pieņemt. Un tā ir tā iedvesma, ka meitenes nāk, pieteicās, bet tas ir tas, ka viņas prasīja mazāk. Un es vēl tagad to atceros. Skaidrs. Nebūsim pieticīgas. Sapratu. Jā, paldies. Liels paldies. Atjaunojam 2 minūtes. Un es lūkšu tad Ineses vārda māsē, Inesei Apaliņai, būt nākamajai. Tātad atgādinu jautājumu, kādas likumdošanas iniciatīvas jūs ierosināt, lai mazinātu sieviešu risku nonākt nabadzībā? Tad ZZS iestājas par studējošo iespēju paplašināšanu. Ja būs laba izglītība, tad būs arī iespējas iekļauties ļoti prasīgajā darba tirgū. Nešaubīgi arī mūža izglītība, tad lai cilvēkiem būtu iespējams izglītoties visa mūža garumā.
Un tā skaitā arī sagatavotība mākslīgā intelekta izmantošanai un digitalizācijas iespēju prasmīgumam. Protams, arī sievietes jāiesaista pētniecībā. Caur pētniecību mēs varam saprast un panākt dažādas idejas, izveidot gan jaunradas un dažādu inovāciju inkubatorus. Un ZZS iestājas arī par valsts kapitāla sabiedrību, valžu un padomju līdzvērtīgu sadalījumu uz vīriešu un sieviešu dzimtē. Un ne tikai kā šobrīd regulējumā noteikts, ka tajos uzņēmumos, kur ir virs 250 darbiniekiem, bet visās valsts kapitāla sabiedrībās vienādu sadalījumu. Paldies! Es jūs tomēr lūkšu atšifrēt arī jūsu to formulu, kā šie te soļi, kurus jūs ierosināt īpaši izglītības jomā, pētniecībā un mākslīgā interneta iniciatīvas, mākslīgā intelektas atvainojas iniciatīvas, kā tas veicinās šīs te plaisas mazināšanos? Jums būtu jāpasaka pāris konkrēti, kā tieši? Vai dieniņ, droši vien, ka nav noslēpums, ka caur izglītību, zinātni un pētniecību mēs varam vistiešākā veidā panākt to, ka mēs esam līdzvērtīgi un vēl labāki un vislabākie sabiedrības locekļi. Paldies. Lūdzu, dodiet mikrofonu kaimiņienei, un es lūkšu tātad Ināru Mūrnieci. Jā, paldies. Es gribēju paturpināt to, ko manas kolēģis jau iesāka. Piemēram, ir brīnišķīgs projekts Riga Tech Girls, kas ir zināms ne tikai Latvijā, bet ārpus mūsu valsts robežām, arī, piemēram, Itālijā, Japānā, kur pašai bija iespēja par to runāt. Nu, lūk, finansējumu Riga Tech Girls nesaņem no Eiropas Savienības, bet šādi un līdzīgi projekti ļoti veicina pirmkārt sieviešu iesaisti, interesi par iespējām iet vai atgriezties darba tirgu, par profesionālās kvalifikācijas paaugstināšanu, un te nav jāaprobežojas Riga Tech Girls vien. Es domāju, ka šādas un līdzīgas šūniņas varētu būt daudz, un tā varētu būt, nu, piemēram, svešvalodu apkuve ir daudz Eiropas Savienības valodu, kuras būtu pelnījušas, lai mēs tās apgūtu. Un tad tas ir tāds arī veiksmīgs solis uz priekšu, kā sievietei neiestikt tikai un vienīgi nu, mājas solī un ģimenes aprūpē, būt saglabāti interesi un būt konkurētspējīgai darba tirgo. Jā, es uzskatu, ka arī Eiropas Savienībā ir ļoti daudz jādomā, kā varbūt pat jāpalīdz Latvijai vienādot atalgojumu sieviešu un vīriešu starpā, bet nu, es gribu arī vēl vienu piemēru izstāstīt no savas dzīves. Vadot parlamentu, mēs pieņēmām darbā, bija milzīgs konkurss uz Saeimas drošības biroja vadītāju vietu. Bija ārkārtīgi daudz pieteikumu. Mēs vērtējām ne pēc kategorijas sieviete vai vīrietis, bet pēc profesionālās kvalifikācijas, pēc izglītības, pēc, nu, arī tādās intervijās, pēc redzējuma. Un jāteic, ka jā, pieņēmām darbā sievieti, neesam vīlušies, un tātad profesionālā kvalifikācija. Jā. Ir pats būtiskākais. Jā, tātad jūsu laiks ir beidzies, bet es tomēr arī jūs lūkšu mazliet precizēt. Tātad vairākas jau jūsu kolēģis ir runājuši par to, ka ir nepieciešama lielāka pārstāvniecība, bet tas, ko es domāju arī vēlētāju nodokļu maksātāju grib dzirdēt, kas konkrēti, kā konkrēti, ar kādām konkrēti iniciatīvām to varētu panākt tieši to izlīdzinājumu. Es domāju, ka tieši piešķirot, ka Eiropas Savienības finansējumu piešķirot šāda veida projektiem, lai tos būtu iespēja arī īstenot Latvijā. Un vēl viena lieta, ko es gribēju arī... Pavisam īsi, jums jāiet tālāk. Tātad par šo vienādu atalgojumu. Mēs, nu, šeit tad paskatieties uz delegācijām, starptautiskām delegācijām. Faktiski ļoti bieži no tādām dalību valstīm kā Francija, Vācija, tās vada vīrieši,
un dāmas šajā delegācijā pieticīgi nes mapīti. Un tagad paraugamies uz līdzīgām delegācijām, kas ierodas no Baltijas valstīm un, nu, un arī Latvijas, un mēs redzam, ka ļoti daudz delegācijas vada sievietes. Jā. Tas liecina par to, ka sievietes ir šajā... Jā. Nu, arī pārstāvētas, nu, es domāju, pietiekami labi un pietiekami cienīgi, salīdzinot ar Eiropu. Un paldies, Ināra, es jūs teikums, ļoti... Eiropa no mums var arī pamācīties šajā ziņā. Runājot par iedvesmu, labi, paldies. Tātad mēs atkal atjaunojam pulksteni un mazliet izjaukšu kārtību, bieži pie Regīnas tagad. Lūdzu jūsu divas minūtes un atkal es atgādināšu, ka jautājums ir par konkrētām likumdošanas iniciatīvām, kuras tātad palīdzētu mazināt plaisu. Atalgojumā. Aiziet laiks. Saskaņā cīnīsies nākamajā Eiropa parlamentā kopā ar savu sociālistu un demokrātu frakciju par jaunas direktīvas ieviešanu. Proti, līdzīgi kā direktīva par minimālu algu, kuru Latvija bija spiesti ieviest ar divu gadu pauzi, ja, bet tomēr ieviesta šī direktīva, pateicoties kam, pašlaik minimālā algā Latvijā ir 700 eiro. Lūk, līdzīgu direktīvu mēs vēlamies panākt par minimālo pensiju un minimālo sociālo pabalstu. Kāpēc? Tāpēc, ka minimāla pensija Latvijā pašlaik slēpjas aiz vārda valsts sociāla nodrošinājuma pabalsts, un šis pabalsts ir 137 eiro, līdzīgi kā trešās grupas invaliditātes pensija. Kāpēc 137 eiro? Šeit arī bija valdības vildība, jo tāds ir garantētais minimālais ienākums mūsu valstī. Bet, ja jūs nezināt, es jums varu pastāstīt, ka GMI, tad 137 eiro, ir pamats gan GMI pabalsta, gan mājokļa pabalsta aprēķinam. Mēs tikko pabijām Latgalē, un es konstatēju, ka pašvaldības rupji pārkāpja Latvijas likumu, proti viņi piespiež GMI saņēmējiem vēl atstrādāt pašvaldības sabiedriskus darbus. Un es runāju ar sievieti, kur ir trīs bērni, viņi ir bez darba. Nu, tur vienkārši nav darba Silenē, kur viņi dzīvo blakus Daugavpilī. Bet viņu pašvaldība piespiež atstrādāt vēl tīrīt, strādāt kaset, nu, gandrīz par sētnieci savā ciematā, un pašvaldības darbinieki uzskata, ka tas ir normāli. Nē, tas nav normāli. Mums ir jābūt Eiropiešiem Eiropā, un mēs panāksim šo direktīvu. Paldies. Tātad jūs uzskatāt, ka tieši ar, jā, mazliet precizējušais jautājums, ka tieši ar kopējo neaizsargātās vecākās sabiedrības daļas aizsargāšanu lielāku, tad jūs arī panākat. Tā nav vecāka paudze. Piedodiet, pabalstus saņem arī jaunas māmiņas, kuras ir pamestas un audzinā bērnus. Es varu pateikt par, nu, Ināra, paldies par to, ka jūs teicat, ka rūpes par jaunajām ģimenēm, bet mums ir ģimenes, kuras, nu, teiksim, nevar pielīdzināt jaunajām ģimenēm, bet kuram arī kaut kā jāiztiek. Un tieši pēdējos gadus, piemēram, man trešais bērns piedzima, kad man... Es ļoti atvainojos, mums nav laika vairs ilustratīviem piemēriem, es vienkārši gribēju precizēt... Te vienkārši dažīm jūs devat laiku piemērus. Es uzskatu, ka mums ļoti daudz sieviešu, kur tiešām cīnās par izdzīvošanu, viņiem ir svarīgi gan pabalsti, gan pensijas, jo pēc tam viņiem ir problēmas ar stāžu. Un, protams, ir vēl viena lieta, ir ar kopā ar arotbiedrībām jāpanāk caur Eiropas Savienību, tas arī ir iespējams, lai uzņēmumu līgumos visur, visos būtu ieraksts par neiespējamību nevienlīdzināt algas sievietam un vīriešiem. Jā, paldies. Nu, šī direktīva, tātad mēs jau konstatējām, ir. Tātad var palikt patiesībā mikrofons arī pie jums, Ieva. Mums pulkstens jau ir stādīts. Mēs tuvējāmies šīs daļas beigām, tātad jums vārds, un es atkal atgādināšu, atvainojiet, ka es visu laiku atkārtoju, par konkrētām likumdošanas iniciatīvām. Paldies. Jā. Man, nu, primāri, lai būtu stipra sieviete un šīs
līdztiesības būtu vienlīdz līdzīgas, jābūt stipram vīrietim. Tas nenozīmē, ka mēs tūlīt brauksim uz Eiropu un kā direktīvu izveidosim, lai mums būtu stiprāk vīrieši. Nē, bet viena ļoti būtiska lieta ir skola, izglītības iestāde. Man ir patiesi prieks, kad mēs ejam ceļu, kaut vai elementāri, tas liekas tāds, jā, bet mācība programma ir tāda, ka meitenes var iet zāģēt un zēni var iet aizīt pusdienas, piemēram. Tā ir ārkārtīgi svarīga lieta jau no pašas mazotnes. Mēs runājam par zinātniskajiem pētījumiem un tādām ļoti, ļoti nopietnām un tādām pieaugušām sievietēm, jau domātām lietām, bet viss sākās patiesībā nu pat tāpat bērndārzā un skolā. Līdz ar to ir ārkārtīgi būtisks atbalsts mācību programmās, skolās, un arī līdz ar to, ja šī sabiedrības daļa tiks pilnveidota, mēs absolūti plūstoši un pēc būtības jau vēlēsimies atbalstīt sievieti. Ārkārtīgi svarīgs ir šis atbalsts, pabalsts atvainojos jautājums, ja, vientuļām māmiņām, alimentu grozījumi, kad māmiņa viena pati un cīnās, ejot no viena jurista pie otra, lai nāktu šīs sev pienākošos materiālos finansiālo atbalstu no valsts. Man ir jautājums tieši ar kādu Eiropas Savienības līmeņa likumdošanas aktu šo, jūsuprāt, tad vajadzētu risināt? Atbalsts šo pabalstu un attiecīgi alimentu noteikto tādu, nu kā regulēšana, ja, lai nebūtu tā, ka mēs varam šeit variēt ar kādu no šīm likumiem. Respektīvi, pabalstu tā kā vienādošana. Jā. Visas. Jā. Labi, paldies. Lūdzu kaimiņienē nododēt mikrofonu un uzreiz ķeramies pie lietas par likumdošanas iniciatīvām. Jā, pirmkārt, man bija prieks dzirdēt no Ineses Vaiders patiešām par šo te direktīvu, kas jau ir pieņemta, un uzreiz vērsim pie ragiem par atalgojumu. Varbūt es esmu slikts piemērs, bet es nekad savā dzīvē neesmu izjutusi diskriminējošu attieksmi pret sev kā sievieti, ne no atalgojuma ziņā, ne arī iespēju ieņemt amatus, bet lielāko daļu savas dzīves esmu strādājis valsts pārvaldē. Līdz ar to sadalam divās daļās. Principā valsts pārvaldē un pašvaldības sektorā atalgojums ir stingri reglamentēts pēc pakāpēm, un tur nav iespējams, tur tiešām nav iespējams maksāt mazāk, tāpēc, ka viņi ir sieviete tajā amatā un vairāk, ka viņš ir vīrietis. Kur ir problēma? Problēma ir tieši privātajā sektorā, un te es saku no savas puses varētu ZZSam pateikt priekšā varbūt ideju. Valsts ieņēmuma dienests redz un var izanalizēt atalgojums privātajā sektorā, un varbūt, ka valsts ieņēmuma dienests var nākt talkā veikt šo te analīzes pētījumu, un tad nākt ar to klajā vai arī vērsties pie LDDK, pie Darba devēja konfederācijas, jau plašākā mērogā, lai to ietekmētu, jo tas patiešām nav pieļaujams, ja sievietē maksā mazāk. Bet ko es vēl gribēju teikt uz šajā slaidā, kad sievietes Latvijā par 38% vairāk dara mājas darbs un gatavo ēst. Ziniet, nu, es nesaku, ka sievietei ir jābūt mājas apteksnē vai kalponē, bet ja viņai tas patīk, tas ir slikti, īstenībā neaizmirsīsim to, ka Eiropa noveco un izmirst. Un nav mums vairs to lielo ģimeņu. Un īstenībā es atceros savu vecmāmiņu, nu, protams, viņa bija sena, tas var likties pilnīgi šobrīd lieki. Viņai bija 8 bērni, un viņa bija ļoti laimīga sieviete un ļoti daudz ko iedeva saviem bērniem tālāk dzīvē. Paldies, Līga. Es tomēr atgriežoties pie tā pētījuma, ko jūs pieminējāt, kā hipotētisku tātad iespēju izpētīt, kādas tad ir algas privātajā sektorā, bet, nu, pieņemsim, jūs esat Eiropa parlamenta deputāti, un šāds pētījums ir noticis un uzrāda datus jaunākus par tiem, kurus mēs redzam uz ekrāna. Kas tad ir tā iniciatīva, kas, jūsprāt, var šo palīdzēt atrisināt? Jā, izejot no pētījuma,
datiem, tad arī varētu sniegt incitīvu jau esošajā pieņemtajā direktīvā, jo iespējams, ka tur ir kādi robi, kas ir palaisti garām un ko šis pētījums ļauj vēl paplašināt tieši attiecībā uz ienākumu izlīdzināšanu. Paldies. Linda jau disciplinēti ir paņēmusi mikrofonu. Lūdzu, nākamais runātājs. Man liekas, pirmkārt, ļoti liels sasniegums ir tas, ka mums ir pieņemta direktīva par vardarbību. Un tā uzliks pienākumu valstīm definēt, kas ir izvarošana, kas ir seksuālā uzmākšanās. Un būs daudzas valsts mēģina šo te regulējumu ieviest, mēģina šo te definēt, un tas neiet tik viegli. Tas ir pirmkārt otrais. Es uzskatu, ka sievietēm ir tiesības lemt pašā par savu ķermeni. Mums ir jābūt iespējām visā Eiropā pieejai abortiem, ir jābūt pieejai seksuālajai un reproduktīvai veselībai, un jābūt arī pieejai izglītībai par seksuālo un reproduktīvo veselību. Mēs redzam ļoti lielus nopietnus uzbrukums, kas nāk, protams, viņi ir lielākoties saistīti ar Krievijas ietekmi Eiropā, kur tiek liekta iespēja jauniem cilvēkiem uzzināt par savu veselību un pasargāt patiesībā arī no vardarbības. Tātad, ja mēs runājam par šo te, šiem te datiem, par to, ka sievietes vairāk dara mājas darbs, jā, nu to es nedomāju, ka to var regulēt ar direktīvām, bet es domāju, to var regulēt ar to, kā mēs runājam par šīm lietām. Vai mēs uzskatām, ka viss ir kārtībā un tā ir normāla lieta, kā saka angliski business as usual, vai tomēr mēs runājam par to, ka tā ir problēma. Ja sievietēm, mēs šeit visi sēžam, kas pieskata mūsu bērns, ja viņi ir jaunāki. Ja nu kāds acīm redzot viņus pieskata, varbūt telefons. Nu, tā ir milzīga problēma, kāpēc arī ir tik maz to sieviešu politikā, un arī ALDE partijai ir sieviešu atbalsta tīkls, to sauc Alliance of Her, un nu, tie stāsti, ko sievietes stāsta, viņi nav ārkārtīgi pozitīvi par to, cik pozitīvi un jautri ir darboties politikā. Viņi saņem ārkārtīgi daudz, piemēram, negatīvu komentāru internetā, draudu, tā skaitā seksualizētu draudu internetā. Mēs varam uzliek pauzīti, es netaisos atņemt sekundes, mēs uzliekam uz pauzi, es vienkārši gribēju atgādināt, ka mēs nākamajā sadaļā runāsim tieši un specifiski par vardarbību. Jā. Tāpēc varbūt mēs varētu atgriezties pie... Bet tas ir pie politiskā dzimuma līdztiesības. Jā, labi, tad aiziet tā. Jā, tāpēc es uzskatu, ka ir nepieciešams domāt par regulējumu par to, kas notiek ar naidu runu internetā. Tātad, precizējot ceļš uz lielāku ekonomisko līdztiesību un arī politisko līdztiesību ir caur retorikas regulējumu, naidu runas regulējumu. Jā, un arī tiesības uz lemt par to, kas notiek ar tavu ķermeni. Neatkarīgi no tā, vai dzīvo Latvijā, Polijā, Ungārijā, Beļģijā. Un tā formula, kādā veidā tieši vardarbības drošības regulējums transformējas par lielāku līdzvērtīgu atalgojumu, kā tas darbojas? Tā kā respektīvi, tad... Ja mēs pastiprinām regulējumu par naidu runu, ja mēs nodrošinām pieeju abortiem, kā tas palīdz mums samazināt šo... Nē, nu, tad, ja sievietes var pieņemt lēmu par to, cik daudz bērnu viņiem būs un kurā dzīves posmā viņas dzemdēs šos bērnus, tad viņām arī ir lielāka ekonomiskā brīvība un lielāks varbūt iespējas piedalīties politikā. Paldies, paldies par šo skaidrojumu un visbeidzot, Elīna, aiziet. Man liekas, ka ir laiks beigt domāt par to, kā mēs varam uztjūnēt sievieti. Mēs runājam par to, ka sievietēm jākļūst gudrākām, drošākām, iedvesmotākām, un šis laiks ir beidzies. Ja ar to pietiktu, mēs vairs nebūtu šeit un nerunāt par tiem jautājumiem. Paskatieties apkārt, paskatieties kādu darbu un kādas izcils ir mūsu sievietes. Tātad mums ir jāsalabo sistēmu. Ir jau pieņemti vairāki ļoti vērtīgi tiesību akti, bet man liekas, tagad viņi ir tiešām jaudīgi jāiedarbina. Viens veids, kā to tiešām var iedarbināt, ir Eiropas Savienības finansējums. Latvijā tā ir lielākā daļa no publiskajām investīcijām, tad ir visam Eiropas Savienības finansējumam jānosaka sociālais kritērijs, kas ir saistīts arī ar dzimumu līdztiesību atalgojumu ziņā, tad ir pretendentiem jāapliecina šī pieeja praksē. Un tas lielā mērā arī iespējas spēcinās tieši sievietes, jo, piemēram, liela daļa saņēmēju, nevalstiskais sektors, radošais sektors, sociālā joma ir tā, kurā ir nodarbinātas arī sievietes. Otrakārt, arī attiecībā uz šo dzimumu atalgojumu līdztiesību mums jānodrošina, ka ir obligāti šie atalgojumu auditi, nepietiek tikai ar pašpasludinātiem datiem, tad ir jābūt kontrolas mehānismam.
Un otra lieta, es tiešām arī pievienošos Lindai par to, ka mūsu ir sievietēm jādod iespēja lemt par savu ķermeni, par savu ģimeni, un tas ir jādara informēti un ar visu nepieciešamo atbalstu. Un tas nozīmē, ka arī nākamajā, ka mēs vēlreiz esam kā zaļie arī gatavi virzīt šo iniciatīvu par to, lai tiesības lemt par savu ķermeni un veikt abortu būtu nostiprināts kā pamattiesības Eiropas līmenī, bet arī, lai Eiropas Savienības budžetā būtu paredzēts atbalsta finansējums, kas ļauj katrai meitenei sievietei saņemt pienācīgu reproduktīvās veselības konsultācijas un atbalstu šo lēmumu pieņemšanā. Paldies. Tātad jūs minējāt atalgojuma auditu. Varētu lūdzu precizēt, kam tieši tas būtu jāveic un kā tas būtu regulējams? Šāds priekšlikums jau bija iesniegts arī šajā pašā direktīvā, tātad pārņemam to, ka šiem ir jābūt obligātiem auditiem un to var veikt arī atbilstīgās iestādes arī nacionālā līmenī balstoties uz datiem. Paldies, un tagad mēs esam nonākuši pie nākamās sadaļas. Es arī lūkšu nomainīt mūsu empīrikas datus, empīriskos. Mēs runājam par dzimumā balstītu vardarbību, un, protams, mēs apzināmies, ka visi jautājumi, kuriem mēs šeit pieskaramies, ir savstarpēji saistīti, un tos nevar tā glīti atdalīt, un vairākas runātājas jau tam pieskārās, bet nu tomēr paskatamies lūdzu uz datiem un paskatamies, ka tikai ceturtā daļa sieviešu ziņo par partneru vardarbību, ziņo policijai, tātad ziņošana ir ļoti zemā līmenī un absolūtākajā vairākumā gadījumu vardarbību pret sievieti ir izdarījis vīrietis. Tad nu parunāsim par to, ko Eiropas Savienības līmenī var darīt šajā sakarā. Es pieņemu, ka runātājs noteikti zina, varbūt arī skatītāji un nodokļu maksātāji to zina, bet nesen stājās spēkā Eiropas Savienības direktīva par vardarbību pret sievietēm un vardarbību ģimenē, un tas ir ļoti būtisks solis, protams, vardarbības apkarošanā. Un es uzskaitīšu tās jomas, kuras šī direktīva specifiski piemin un kriminalizē. Tātad tās ir sieviešu dzimumu orgānu kropļošana, piespiedu laulības, intīma attēla kopīgošana, bez piekrišanas, kiber izsakošana, kiber uzmākšanās, kiber kūdīšana, uznaidu vai vardarbību. Bet, kas šajā uzskaitījumā iztrūkst, ir izvarošana. Tātad neizdevās vienoties par vienotu interpretāciju, par Eiropas Savienības līmenī par izvarošanas definīciju. Un ir vairāk tādi viedokļi, varbūt vienā galā ir Spānija, kur ir regulējums ar only yes means yes, tātad tikai skaidri formulēt piekrišanu nozīmē piekrišanu. Citos gadījumos regulējums ietver atsaucas uz fizisku sievietes pretošanos vardarbībai, kas, protams, izslēdz tās sievietes, kurām iestājas šoka rezultātā motorikas traucējumu un tamlīdzīgi. Tātad vienotas definīcijas nav. Jautājums ir pavisam vienkāršs, un mēs patiesībā pat neliksim minūtes, jo šis ir vienkārši jā vai nē jautājums. Vai jūs, ja būsiet Eiropas parlamentā, ierosināsiet minētās direktīvas tvēruma paplašinājumu, lai iekļautu arī izvarošanas definīciju. Un es sākšu no šī galva. Jā, viennozīmīgi. Sievietes dzīvības cena nevar būt atkarīga no tā, kurā valstī viņi dzīvo vai kādiem birokrātiskiem apsvērumiem. Jā, paldies. Un varam tad turpināt tāpat jā vai nē. Protams. Un kāpēc viens teikums. Jā. Protams. Ļoti daudz Eiropas Savienības valsts tieši saskars ar to, ka tā regulējuma nav, un līdz ar to sievietes ir mazāk pasargātas, pēc noteikti viņš ir jāpaplašina. Mm-hmm. Jā, viennozīmīgi, bet arī jāapzinas, ka visa pamatā ir laba izglītība, ģimene, tas ir nacionāls jautājums, tālāk tas ir Eiropas Savienības jautājums. Paldies. Mm-hmm. Jā, pilnīgi noteikti, un arī Latvijas likumdošanā, es domāju, ka mēs varam parādīt piemēru citām Eiropas Savienības dalībvalstīm, izvarošana nekādā gadījumā nav pieļaujama, bet es domāju, ka viens ir likuma jautājums, otrs ir sociālas kampaņas, jo mums tomēr ir jāmaina cilvēku domāšana, un ar likumu vien šajā ziņā ir stipri par maz.
Paldies. Tālāk. Jā, Latvijas likumdošanā, kā jau tikko Ināra teica, ir par izvarošanu atbildību, tātad mēs varam ar to lepoties. Otrakārt, tas būtu liekulīgi, es tagad teiktu, jā, mēs iestāsimies, jo mēs savā programmā iestājāmies par Stambulas konvencijas atcelšanu, un es pašā sākumā izskaidroju, kādēļ, tā kā šeit es neturpināšu, bet tas, ko es gribu noslēgumā pateikt, vardarbībai nav dzimuma. Un to, saku nes, to ir apstiprinājuši arī ārsti, kas ir veikoši pētījumus, ir arī vardarbīgas sievietes. Nē, bet tas nebija jautājums. Jautājums bija pavisam vienkārši tātad, vai jūs būtu par minētās direktīvas tvēruma paplašinājumu, iekļaujot izbarošanu? Es jau atbildēju, jā, tā kā mēs esam par direktīvas atcelšanu. Pilnīgi noteikti mēs esam par un vēl jo vairāk detalizēt, jo izvarošana, kā mēs zinām, ir ļoti, ļoti liela neglīta seja un tā situācijas ir ārkārtīgi dažādas, tā kā jā, noteikti. Jā. Paldies, Regīna. Noteikti būšu par direktīvas tvērumu paplašināšanu sadaļā par izvarošanu un vēlos, lai tur būtu obligāti implementēt tad iekļautas prasības par dalību valstīm, par lietisku pierādījumu nekavējošo nodrošināšanu, jo reģionos mums problēmas izsaukt, gan izsaukt policiju, gan laicīgi iesniegt iesniegumu, gan laicīgi pie ārsta noņemt visus pierādījumus tam, kad tas ir noticis. Jā, paldies un Inese. Jā, paldies. Absolūti un viennozīmīgi es esmu par šīs direktīvas paplašināšanas, un es jutos ļoti sarūktināt, ka Eiropas parlamentā tas neizdevās aprīlī, kad tika pieņemta šī direktīva. Mēs, Eiropas parlaments kopumā, apstājāmies pie šiem izglītojošiem pasākumiem, kas ir uzdoti dalību valstīm. Tie ir nepieciešami, bet ar to noteikti nepietiek, jo ir pilnīgi skaidri jāapzinās, ka dzimuma attiecības bez skaidras piekrišanas ir noziedzīgs nodarījums. Un arī tas, ko mēs redzam šeit datos, ka tikai ceturtā daļa sieviešu par partneru vardarbību ziņo policijai, tas ir ļoti nopietni, jo nevienmēr policijā tiek šie ziņojumi uztverti ar sapratni. Tieši tāpat nav datu arī par sieviešu slepkavībām, to mēs arī apspriedām. Šeit ir ļoti, ļoti daudz darāms, un tas ir tas, kas nu, bez šaubīšanās un ļoti noteikti ir jādara nākošajā parlamentā. Jā. Paldies. Nākamais jautājums būs par abortiem. Jūs varat sākt gatavoties. Es tikai pagriezīšos pēc skatītājiem un atgādināšu, ka jums būs iespēja uzdot jautājumus gan tiem, kas ir klātesoši šeit uz vietas, un es priecājos, ka jūsu ir tik daudz, gan arī tiem, kuri skatās TVNet tiešraidē vai Facebook lapā, Centra Marta Facebook lapā arī tiešraidē. Lūdzu rakstiet Facebook tiešraides komentāros savus jautājumus, mēs tiem sekosim un arī tos verbalizēsim tātad pēdējā daļā, bet es arī atgādinu, ka ja jūs uzdodat jautājumu, uz to atbildēs visas klātesošās. Mums, diemžēl, neļauj formāts individuālam deputātu kandidātam uzdot jautājumu. Un tātad esam nonākuši tajā vardarbības sadaļā pie abortiem, kas jau izskanēja vairāku jūsu replikās. Tātad nesen bija Eiropas parlamentā balsojums, to jūs arī noteikti zināt, par seksuālās un reproduktīvās veselības aprūpes un piekļuves drošam un likumīgam abortam iekļaušanu Eiropas Savienības pamattiesību hartā, bet šis ierosinājums tika noraidīts. Ja jūs būtu Eiropas parlamenta deputāti, kā jūs balsotu? Tātad par abortu iekļaušanu droša, likumīga abortu iekļaušanu pamattiesību hartā. Varbūt sāksim, Inese, ar jums, tāpēc, ka jūs piedalījāties šajā balsojumā un balsojāt par. Pastāstiet, kāds varētu būt tālākais ceļš. Lūdzu, mikrofonu varētu pasniegt. Paldies. Jā, paldies. Jā, tātad mēs balsojam 11. aprīlī par rezolūciju par grūtniecības pārtraukšanas tiesību iekļaušanu Eiropas Savienības pamattiesību hartā. Es stingri balsoju par šo. Es joprojām uzskatu, ka atstāt tikai dalību valsts ziņā to nedrīkst, jo, piemēram, Polijā un vēl dažās valstīs, diemžēl, ļoti daudz sieviešu no tā cieš. Nu, diemžēl, mēs tikai no Latvijas puse no deputātiem nobalsojam par šo hartu. Nu, tā
mums neizdevās, bet katrā ziņā es esmu vienmēr visos savos balsojumos, arī pat tajā juceklīgajā Matiča ziņojumā, kur bija salikts iekšā viss iespējamais, un tas bija sliktākais ziņojums varbūt visā manā Eiropas parlamenta vēsturē, tur visos balsojumos, kur ir noteiktas tiesības sievietēm lemt par savu ķermeni, lemt par abortiem. Es esmu balsojis par šo un ļoti stingri pret to iestājos. Tātad mums paldies. Ir joprojām jātorpina šis darbs. Jā, paldies liels. Šī ir atkal īsā atbilde, kur es jūs lūkšu pateikt par vai pret un pavisam īsas pamatojums, kāpēc. Lūdzu, Regīna. Jā, paldies. Es noteikti iestāšos par katras sievietes, jo tas ir cilvēktiesības. Varu par savu ķermeni un, protams, tiesībām pārtraukt nevēlamu grūtniecību ir jābūt Eiropas pamattiesību hartā. No otras puses es ieteiktu nacionālajā līmenī un noteikti par to cīnīšos, lai tas sievietes, nu tie vecāki, kas pamet bērnu uzreiz pēc dzimšanas un bērns nonāk attiecīgai aprūpas iestādē, lai šie vecāki visu bērna mūžu līdz bērna pilngadības sasniegšai maksātu alimentus, uzturlīdzekļus šim bērnam. Paldies. Jā, paldies. Mēs ņemam visus pēc kārtas. Jā, lūdzu. Jā, arī mēs iestāsimies un es iestājos par abortiem un kaut kā elementāri, jo sievietes ķermens ir viņas ķermens, bet ir ārkārtīgi būtiski, protams, šis izlītošanas jautājums un šai prevencija ir ļoti liela nozīme. Paldies, Līga. Latvijā tātad aborti ir legalizēti un nekas nav aizliegts. Sievietes var lemt pašas, kā viņas rīkojās. Savukārt, attiecīgi Eiropas Savienības līmenī es iestātos un mūsu partija noteikti iestātos par tiesībām katrai valstī pašai izlemt šo jautājumu, jo skatieties, kā vēlaties, bet Polija, jā, ļoti joprojām katolicisku valsts, patīk tas kādam vai nē, bet viņiem ir savi uzstādījumi un uzskata par šo. Jā, paldies, Ināra. Es uzskatu, ka katrai sievietei ir jābūt brīvai izvēlei. Gan nepieciešamības gadījumā veikt abortu, gan arī kļūt par māti un audzināt bērnu. Es iestāšos par sabalansētu pieeju, lai pirms šāda abortu izdarīšanas viņai tiktu sniegta konsultācija un arī materiāla un visa veida morāla palīdzība un sniegtas iespējas arī audzināt bērniņu. Bērniņi mums ir vajadzīgi kā nācijai. Es domāju tā. Ja, atvainojiet, jūs balsot par vai pret, tad es balsotu par, pilnīgi jā. Noteikti, jo tas ir pazemojoši, ja sievietē ir jāmeklē veids un iespēja, kā veikt nu, šādu nepieciešamu medicīnisku procedūru, bet es uzskatu, ka ir jāsniedz arī gan atbalsts, gan iespējas pieņemt lēmumu par bērniņa laišanu pasaulē un arī audzināšanu. Tātad es pieminēšu Džona Irvinga grāmatu Sīdra nama likumi, un tur šis jautājums ir aplūkots no abām pozīcijām. Tā ir smaga morāla izvēle katrai sievietei, un nedod Dievs sievietei tādu pieņemt un iet tam cauri. Paldies, Inese. Es balsotu par. ZZS iestājas par sociālo taisnīgumu un cilvēktiesību ievērošanu. Un sievietēm, ne tikai sievietēm, bet vispār cilvēkiem ir jābūt iespējai katram lemt pašam par savu dzīvi. Bet tas viss nāk no audzināšanas ģimenē. Un atkal jau katrā atbildē atkārtošos visāks ar ģimeni, tālāk ģimeni, audzināšana un tālāk izglītība. Es balsošu par. Jā, paldies. Linda. Jā, viennozīmīgi es balsošu par. Un es papildināšu, ka mums ir arī vajadzīga saruna par seksuālo reproduktīvo izglītību Eiropā, lai tā būtu vienlīdz pieejama jebkurā Eiropas valstī, ja mēs vēlamies, lai tomēr tie bērniņi mums dzimst un lai tie aborti netiek veikti. Paldies, un Elīna? Jā, balsot par viennozīmīgi ir jābūt sievietei iespēja lemt par savu ķermeni, un es atkārtojos jau to sakot, ka mēs arī iestājāmies par to, lai būtu atbilstošs finansējums, lai katras meitenes sievietes saņemtu pienācīgo atbalstu savās reproduktīvās veselības izvēlēs. Un mani nedaudz arī, nu, savā ziņā
priecē Ines Svaiders un Ināras Mūrnieces atbildes, kas ir pozitīvas šajā gadījumā, bet mani apbēdina tas, ka viņu politiskās grupas tomēr neatbalstīja šīs iniciatīvas ne par nostiprināšanu pamattiesību hartā, ne par finansējumu piešķiršanu. Nu, acīm redzot, tur ir daudz vēl jāpiestrādā, lai tiešām arī jūsos ieklausītos jūsu politiskās saimas biedri. Liels paldies! Paldies jums par atbildēm, un mēs pārējām pie pēdējās tēmas, kas ir cilvēka tirdzniecība. Un mēs redzam, ka cilvēka tirdzniecībā cietušo sieviešu īpatsvars, tā ir Eiropas Savienības dati, 63% ir tātad vairākums ir sievietes, un izplatītākā cilvēka tirdzniecības forma ir seksuālā eksploatācija. Un tieši par šo jautājumu arī es vēlēšos dzirdēt jūsu atbildes. Un mēs pārējām atpakaļ pie 2 minūšu formāta. Jautājums ir viens, un katrai no jums būs 2 minūtes, lai atbildētu. Tātad, mēs jau esam konstatējuši... Es ļoti atvainojos, vai varētu mazliet paskaidrot pirmos datus. Es patiesību sakot, es kaut kā īsti nesaprotu tos 63%. Cilvēku tiesībā cietušo sieviešu īpatsvars Eiropas Savienībā ar 63%. No visiem... Un pārējie vīrieši. Jā, jā, nē, tas ir dzimumu īpatsvars tieši šajā cilvēku tiesniecībā cietušo vidū. Tātad vairākums cietušo ir sievietes, jā, atvainojiet par varbūt neprecīzo formulējumu. Tātad mēs jau esam konstatējuši, ka izplatītākā cilvēku tirdzniecības forma ir seksuālā eksploatācija, un Eiropas parlaments ir jau vairāk kārt norādījis tādu apliecinājis to savu virzību uz modeli, kurā prostitūcija un seksuālā eksploatācija tiktu skatītas kā vardarbības formas, un tātad seksuālās eksploatācijas mazināšanas pamatā ir pieprasījuma mazināšana, nevis regulējot respektīvi tos, kas šo pakalpojumu izmanto, nevis pašu cilvēku prostitūtu šajā gadījumā sodīšana. Ja? Jautājums tātad jums visām, vai jūs atbalstāt šādu doma, pagaidām nav konkrētu likumdošanas aktu, bet ir tātad politiskā virzība uz Eiropu, kas ir brīva no seksuālās eksploatācijas, kurā tieši uzmanība tiek pievērsta pieprasījuma mazināšanai. Tātad pārdomājiet jūs, jā un kāpēc, nē un kāpēc, un kas ir jūsu piedāvājums tādā gadījumā, seksuālās eksploatācijas mazināšanā. Mēs neredzam cipariņus, tie ir aizgājuši gulēt. Jā, paldies liels. Sāksim no vidus. Ināra, lūdzu mikrofonu un aiziet 2 minūtes. Paldies. Jā, tad, kad parlamentā vadīja cilvēktiesību komisija, ļoti daudz, kas tika izdarīts šajā ziņā, mēs pieņēmām virkni likumdošanas normu, kas ir, nu, tad aizsargāja sievietes pret vardarbību, bet tad mēs sapratām, ka var pieņemt vislabākos likuma grozījumus, bet ir vajadzīga domāšanas maiņa, par ko es jau runāju iepriekš, respektīvi sociāla kampaņa, lai tās pašas sievietes atpazītu situācijas, kurās viņām gadās nokļūt, lai viņas saņemtu drosmi, ziņot par šādiem gadījumiem, lai būtu arī nu, šī drošā māja, kurā tātad arī nonākt. Jebkura eksploatācija ir derdzīga un nepieņemama, arī seksuālā eksploatācija tajā skaitā. Bet kas būtu darāms Eiropas Savienībā? Es domāju, šīs situācijas apzināšana un arī nu, tāda skaidrošana. Jā, lielās sociālās kampaņas, brīnišķīga kampaņa, ko mēs redzam uz Eiropas parlamenta vēlēšanām, kas tiek skaidrots, kas notiek valstīs, ja tās zaudēja savu brīvību un neatkarību. Un šī domāšanas maiņa varētu... Es redzu, ka arī ir domāšanas maiņa jaunākajās paaudzēs jautājumos, kas skar ģimeni, ģimenes pienākumu sadali. Daudz kas notiks, mainoties arī paaudzēm. Un šobrīd es domāju, ka mums ir īpaši jādomā par vēl vienu grupu, kas ir
sievietes no Ukrainas, kā viņas pasargāt no nonākšanas gan prostitūcijā, kā viņas pasargāt no nonākšanas viltus laulībās, vai nu, sham marriage ir angļu valodā pat īpašs termīns, runājot par cilvēku tirzniecību, tad ir jādomā, kā viņas informēt un kā viņas īpaši pasargāt. Un var cerēt, ka karš beigsies, bet droši vien, ka jārēķinās, ka Ukrainas sievietes ir grupa, ar kuru būs jāstrādā īpaši Eiropas Savienībā. Paldies, paldies, Ināra, un es redzu, ka Lindija ir paņēmusi mikrofonu, ņemot vērā jūsu partijas sarakstu. Šis varētu būt tad labi turpinājums tam, ko teica Ināra. Lūdzu, aiziet 2 minūtes. Jā, man tāds 2 repliks. Pirmais ir tas, ka nu, tas, par ko mēs runājam, ir prostitūcijas regulējums. Man šķiet, ka tādēļ tad bišķīt tāds apjukums ir. Uz ko jūs gribat, lai mēs atbildam? Ja mēs runājam tieši par Ukrainas bēglēm, tā bija milzīga problēma. Es tajā brīdī strādāju iekšlietu ministrijā. Un es jums varu iedot piemēru, ka mums bija jāizliek plakāti par cilvēktirzniecību uzreiz robežu šķērsošanas punktos. Mēs viņus varējām izvietot tikai latviešu valodā. Kā jums šķiet, cik tas bija noderīgi viņām izlasīt šo informāciju latviešu valodā? Kā tas šīs sievietes tieši varēja pasargāt no cilvēku tirdzniecības riskiem? Un tikai tad, ja viņas pienāktu un paprasītu, ka viņas grib šo plakātu ukraiņu valodā, tad viņas to varēja saņemt, ko viņas, protams, aktīvi darīja. Un es šeit esmu ciniski un ironiski. Man liekas, ka tas ir problemātiski, ka mēs tātad kampaņas ir forši, tas skan forši, bet tātad vai mēs targetējam, vai mēs spējam uzrunot tos cilvēkus, kas ir riska grupās, tā lai viņus varētu patiešām uzrunāt. Tas ir pirmkārt. Un man šķiet, ka kampaņa par prostitūciju, hei vīrieši, beidziet izmantot prostitūciju, es neesmu gluži pārliecināta, ka kampaņa ir tas, kas viņus varētu tā kā atturēt no šī. Ja? Un arī sarunās par prostitūcijas regulējumu Latvijā, viņas ir bijušas ārkārtīgi sarežģītas, un tāpēc tas likums viņš nekad nav atvērts vaļā, tāpēc, ka ir liels bāzes par to, kas notiks. Eiropā katrā valstī ir sava veida regulējums. Mums biežāk ir bijušas diskusijas par to, šo te ziemeļvalstu ceļu, kādu mēs varētu iet. Un man ir lielas bažas par to, kādas diskusijas ar nākamo Eiropas parlamentu, kur būs ļoti daudz galēji labējo spēku, vispār varētu būt. Tāpēc es teiktu, ka šajā jautājumā, protams, teiksim, tādā lielajā tvērumā Eiropā ir jārunā par cilvēku tirdzniecības riskiem, bet tādās, nu, tajā, ja mēs runājam par prostitūcijas regulējumu, mēs īstenībā neredz to šo regulējumu notiekam nākamajos 5 gados. Varbūt man nav taisnīgi cerams. Labi, paldies. Kā Elīnai šķiet? Nu, šeit ir 2 lieli jautājumi. Viens ir par cilvēku tirdzniecību, un tā ir tiešām viena no ciniskākajām noziedzības formām, kur ir ārkārtīgi svarīga, neatkarīgi no tā, kurā jomā cilvēku tirdzniecība tiek tālāk pielietota, ir ļoti stingri jāvēršas pret organizēto noziedzību. Eiropai ir jānostiprina savas spējas, iestāties pret šiem te organizētajiem grupējumiem, kas izmanto gan sievietes, gan vīriešus. Un starp citu, es neesmu pārliecināta tiešām, vai ir pareizi tie dati par to, ka izplatītākā cilvēku tirdzniecības forma ir seksuāla eksploatācija, jo ļoti augsti rādītāji ir, piemēram, lauksaimniecībā, un tāpēc mēs nerunājam par to, ka lauksaimniecība pati par sevi ir jāizliedz vai jākriminalizē, bet mums ir jāmeklē tie risinājumi, kā mazināt riskus, lai cilvēki nonāk šādās atkarības attiecībās, neatkarīgi no sektora, kurā tālāk viņi tiek izkalpināti. Attiecībā uz seksuālo pakalpojumu sniegšanu ir ārkārtīgi svarīgi nošķirt to, kur ir leģitīma seksuālo pakalpojumu sniegšana, kā veids, kā tiek gūti leģitīmi ienākumi pēc brīvas izvēles. Un šeit ir virkni valsts, kas parādījušas, ka dekriminalizējot šo jomu, ir iespējams daudz labāk paglābt cilvēkus, kur pastāv kādi atkarības riski, gan no tiem drošības apdraudējumiem, kas ir saistīti ar gan pieprasījuma kriminalizēšanu. Tātad mums ir pats svarīgākais ir izcināt šos te cēloņus cilvēku, lai sievietes vai vīrieši cits identitātes nenonāktu šajās te atkarības un izmantošanas attiecībās, nekā vienkārši ķerties pie kriminalizēšanas kā tā vienkāršā salmiņa. Jo tā realitāte ir daudz kompleksāka, un tur ir jādod pēc iespējams daudz brīvības izvēles iespēju cilvēkam, un otrkārt ir arī jārūpēs par to, lai cietušie, kuri tiešām ir izmantoti, lai saņemtu visu nepieciešamo atbalstu. Paldies. Inese Vaidere.
Jā, paldies. Es laikam tomēr sākšu ar to, ka kriminalizēšana ir ārkārtīgi nepieciešama, un mēs esam pieņēmuši Eiropas parlamentā pārskatīt direktīvu cilvēku tirdzniecības novēršanai un apkarošanai, un, protams, arī upuru aizsardzībai. Es domāju, ka ir ļoti svarīgi, ka mēs neaprobežojamies tikai ar kriminālu atbildību par šo seksuālo izmantošanu vai arī par izmantošanu darbā, piespiedu darbā, bet arī, piemēram, par piespiedu laulībām, nelegālu adopciju. Un ļoti svarīgi ir šos upurus atrast, identificēt un saprast, ka viņi ir upuri. Šeit jau pieminēta bija Ukrainas sieviešu aizsardzība, kas ir ļoti nepieciešama. Nu, komiski, patiešām, ja Ukrainā sievietēm, ierodoties Eiropas Savienībā, nevar izvietot uzrakstus latviešu un ukraiņu valodā, nu, tā ir vienkārši kaut kāda stulba neizdarība. Jo arī bankas kādreiz saka, kāpēc joprojām ir informācija krievu valodā, bet kāpēc šīs bankas neizvieto nevis krievu valodā, bet ukraiņu valodā šo informāciju, aizsadzoties ar to, ka tas varētu būt ukraiņiem palīdzīgi. Es domāju, ukraiņu valodas izmantošanai tieši informācijai visās valstīs būtu ļoti liela nozīme. Un ir skaidrs, ka sievietes arī ir ļoti, ļoti cietušas arī no tādas nevēlamas darbības, kā organizācija, ņemšana, krāpšanās ar pabalstiem un, protams, šīs piespiedu laulības. Šī jaunā direktīva, kas vēl ir jāapstiprina padomē, bet par ko es ļoti iestājos, ir ļoti, ļoti nozīmīgi, lai šos jautājumus risinātu. Un, protams, ja tāda izdevība būs, es arī labprāt pieslēgšos šim darbam, jo cilvēku tirdzniecība ir apkaunojoša. Un, ja tas notiek, un tas notiek Eiropas Savienībā, tas ir divtik apkaunojoši, jo mēs tomēr gribētu rādīt arī pasaulē, pārējai pasaulē piemēru. Liels paldies. Līga, lūdzu, par cilvēktirdzniecību un prostitūcijas regulējumu Eiropas Savienības līmenī. Jā, nu man jāsaka, patiešām skumji, ka cilvēktirdzniecība joprojām Eiropas Savienības līmenī ir problēma. Un te man jāsaka, ka es arī mazliet apšaubu šos te datus. Es gribētu domāt, un daudz ir arī lasīts par to, ka ir ļoti daudz nelegālie iestrādnieki tieši laukstē. Un dzīvo necilvēcīgos, pat sūcīgos apstākļos, tā kā tas, manuprāt, ir arī līdzvērtīgi. Par prostitūciju, nu, pasaules vecākā profesija, nu, nav nevienam izdevies viņu izskaust, un nekādā gadījumā viņa nav jāveicina vai jāpopularizē, bet kā samazināt pieprasījumu, manuprāt, mīļie cilvēki, kampaņas te nestrādās, atļaušos šo te apšaubīt. Jā, kampaņas var būt, bet viņas arī to nemainīs. Manuprāt, varbūt ļoti labi pat noderētu, bet tas gan nacionālā līmenī, bet iespējams, ka tas darētu arī vairākām valstīm speciāla izglītības programma skolās. Jo, ticiet man, pazīstu ļoti labi pusauģus tīņu vecumā, kuriem par šo tēmu izglītības nav tieši nekādas. Jā, viņi ir izglītoti, kā izsargāties no grūtniecības, bet viņi nav izglītoti par to, kas īstenībā ir profesija, prostitūcija, patīk mums tas vai nē, un kā vispār samazināt pieprasījumu pēc šīs te, tas skan diezgan utopiski, bet, manuprāt, izglītības sistēmā šim te arī ir jāpieskarās. Paldies. Mikrofonu lūdzu Regīnai, un tātad es atgādināšu, ka mēs runājam par Eiropas parlamenta iespējām šajā jautājumā tātad turpināt virzību uz pieprasījuma mazināšanas politiku, un kādi ir iespējami instrumenti tieši Eiropas parlamentā. Lūdzu, Regīna, 2 minūtes. Es nenosaukšu melno par melno un balto par balto, bet runāšu tieši par iespējamiem instrumentiem. Manuprāt, ir jāpaplašina Eiropas prokuratūras kompetence, lai tā izmeklētu ne tikai finanšu noziegumus, kas ir vērsti pret Eiropas Savienības līdzekļiem, bet arī par tādām lietām kā narkotrafiks, narkobiznes un arī cilvēku tirdzniecība. Es prostitūciju atdalītu mazlietiņu, nu, atdalītu no cilvēku tirdzniecības un prostitūciju, kur ir arī jāreglamenta, bet vispirms ir jācīnās tieši par cilvēku tirdzniecību. Jūs ziniet par to, kā, piemēram, Ukraina, jo ļoti bieži
tieši Ukraiņu sieviešu tirdzniecību organizē cilvēki no Ukrainas. Bet Ukrainai nav sadarbības līguma ne ar Latviju, ne ar Eiropas Savienību, un viņa pati savus noziedzniekus neizdot. Ir nepieciešami speciāli līgumi, ja? Un es būšu par to, lai šādas līgumas būtu vairāk gan nacionālajām valstīm, gan Eiropas prokuratūras līmenī, ja prokuratūras kompetence būtu paplašināta. Bez tā mēs neapkarosim, jo tāpat, kā tagad, piemēram, Latvija ir atteikusies no tādas sadarbības, juridiskās palīdzības sadarbības līguma ar Krieviju, un, piemēram, sievietēm, kam bijušie vīri dzīvo Krievijā, viss viņiem vairs nav iespējams ne izziņu saņemt par šī cilvēka algu, ne pieprasītu attiecīgus uzturlīdzekļus, un patreizējos geopolitiskos apstākļos ir ļoti rūpīgi jāstrādā tieši par šādu sadarbības līgumu skaita paplašināšanu un jāpielīdzinā tos sociāli svarīgiem jautājumiem. Laiks beidzies, paldies. Es tagad lūkšu otru Inesi divas minūtes, tātad par cilvēku tirdzniecību un prostitūcijas regulējumu. Atkal atgādīju, ka mēs runājam par Eiropas regulējumu. Cilvēku tirdzniecība ir starptautiska problēma, un tā skar miljoniem cilvēku visā pasaulē. Un gan Eiropas parlaments, gan citas atbildīgās institūcijas viss nopietnāk pievērš tam uzmanību. Taču neskatoties uz regulējumiem, uz normatīvajiem regulējumiem, vai tās būtu direktīvas, kurām ir vēlamais raksturs vai regulas, kuras ir obligāti jāievieš, tas tomēr ir arī nacionāls jautājums. Un burtiski 22. maijā portālā LV portāls ir publicēti pēdējie dati, ka Latvija daudzus gadus ir uzskatīta par cilvēku tirdzniecības upuru izcelsmes un tranzīta valsti. Taču pēdējos gados tā ir kļuvusi par cilvēku tirdzniecības upuru mērķa valsti, kurā notiek ārvalstnieka eksploatācija. Un Latvijā biežāk konstatētās cilvēku tirdzniecības formas ir darba spēka, seksuālā eksploatācija un eksploatīvās fiktīvās laulības. Un atkal es nonāku pie tā, ka atkal ir svarīga audzināšana ģimenē, kā kolēģi minēja, iespējams, jau šobrīd ir varbūt programmā skola 2030 integrēta jauniešu skolēnu apmācība par to, kā, kas ir kritiskā domāšana un kā saprast draudus no iespējām. Ir būtiski pašiem cilvēkiem apzināties, kas ir tas, ko viņi dzīvē grib darīt. Un nepieļaut pašiem jau šādu vispār cilvēku tirdzniecības iespēju kā tādu. Paldies. Jo arī cilvēkiem ir jāuzņemas atbildība par savām darbībām. Paldies, paldies. Un pēdējie divi runātāji ievilūdzu. Jā, nu, tas ir absolūti kas baiss, un tā ir jaunā verdzības forma šodienā, un viennozīmīgi man jāpiekrīt, ka tā ir izglītošana, jā, arī skola noteikti ir tā vieta jau agrā vecumā mācīt, atpazīt, ka tas nav tikai modeļa aģentūra, bet iespējams, kas daudz nopietnāks, tātad, un kas ir ārkārtīgi svarīgi, ir jāveic noteikti regulējums tainī jautājumā, kad mēs ķeramies klāt pie šī grupējuma, nevis pie pašas sievietes, kur ir iekrituši šādos tīklos. Un ārkārtīgi svarīga lieta, protams, ir tā, lai mēs saprastu, jo ir tik baisa šī statistika, ka mūsu valsts jau kļūst par tranzītu valsti un tāds garšīgs kumos nu jau visai Eiropai un ne tikai Eiropai, tad mums ļoti nopietni jādomā par šo, kā mēs varam novilkt robežas, ka viņi netiek, mēs nenonākam pie mūsu cilvēku, ne pie sievietes, ne pie vīrieša. Līdz ar to ārkārtīgi svarīgi apzināt šo un spēt aiznes līdz Eiropas gaiteņam un pateikt, ne, mūsu
valstī mums šo nevajag. Iespējams, ka tā nav tikai direktīva, bet ka tas ir ļoti nopietns regulējums, kas palīdzētu primāri mūsu cilvēkam, mūsu sievietei neiekrist šādos tīklos. Paldies, un paldies arī par ietaupīto laiku. Un man tagad sajuka, kura no jums vēl nav runājusi. Arī lieliski. Tādā gadījumā es pagriezīšos pret skatītājiem un vēlētājiem. Jums ir bijusi iespēja noklausīties viedokļus par būtiskām tēmām, kas skar cilvēku tirdzniecību, vardarbību dzimumā balstīt un ekonomisko līdztiesību. Un tagad es lūkšu jūs uzdot savus jautājumus. Atgādināšu, ka viens jautājums, uz kuru atbild visas dalībnieces. Sāksim šeit ar pirmo rindu. Jā. Vajadzētu, jā, varbūt varētu palīdzēt ar mikrofonu, lai šo var dzirdēt arī tiešraidē. Paldies. Tā, minūtes paldies. Mums vairs nevajadzēs, tā kā to datoru var taisīt cietā. Paldies. Jā, daži no jums ir minējuši to, ka ir ļoti svarīgi. Lūdzu, stādieties priekšā, pirms jūs runājat. Jā, atvainojos. Jā, cienīmi kandidāti. Daži no jums ir minējuši, ka ir ļoti svarīga tā izglītība jauniešu vidu par seksuālām lietām. Es gribu uzzināt, kā jūs planējat veicināt šo seksuālo izglītību jauniešu vidu Eiropas līmenī, lai jaunieši zina par abortiem un par citām lietām, un vai jūs vispār planējat to darīt? Paldies. Kā jūs sauc? Martins Tavuškans. Paldies. Tātad jautājums ir par to, kā jūs plānojat veicināt jauniešu vidu Eiropas Savienībā. Mēs nerunājam tikai par Latviju. Seksuālo izglītību. Es atvainojos, sāku jau paklupt. Bet es jūs lūkšu, mēs neliekam laika ierobežojumu, tāpēc pavisam koncentrēti pāris teikumos tieši ar kādām metodēm jūs to plānojat darīt. Un sāksim varbūt ar Inesi, kur gan vēl raksta kaut ko ātri, bet lūdzu, jā, un izmantojiet mikrofonu. Paldies par jautājumu. Izglītība ir katras nacionālas valsts jautājums. Eiropas Savienība neregulē, ko Latvija, kādas studiju programmas vai mācību programmas ir skolās. Protams, caur pētniecību, tāpēc es uzsvēru jau pirmajā atbildē, ka jāiesaistās pētniecībā, un tādā veidā diseminējot šos pētījumus, tad mēs varam atkal savukārt jau skolēniem stāstīt par to, kāda ir šī te seksuālā reproduktīvā izglītība. Jā, paldies. Tātad es lūkšu arī pārējām dalībniecēm, varbūt, ja jūs uzskatāt, ka tas ir nacionālās parlamenta jautājums, nacionālās politikas jautājums, uzreiz to arī formulējiet, un kāpēc, varbūt, Dināra, varbūt nākamā. Jā, es paldies Inesei, kas jau uzsvēra to, ka tas ir nacionāls jautājums, un ir nacionālas valsts pārziņā, tāpat kā, ja nemaldos, arī kultūra, valoda un tā tālāk, ja? Tātad pie tā mēs arī paliekam. Jau iepriekš es minēju, ka te ir svarīga sabalansētība. Jā, ir iespēja to darīt, ja nepieciešams, bet arī ir iespēja uzzināt par to, kā audzināt bērnu, ir iespēja saņemt praktisku palīdzību, ir iespēja saņemt atbalstu. Un es iestājos par līdzsvaru un samērojamību, kā jau es arī teicu iepriekš. Jā, protams, tā ir, aborts ir viena lieta, bet tomēr sievietei tā ir, ja viņa par to izšķiras normālai katrai sievietei, tas ir ļoti smags lēmums dzīvē, kuru viņa nekad līdz mūža beigām neaizmirsīs. Un vienu mirkli, es tomēr aicinu, pavisam īsi, šo tēmu netrivializēt. Tā nav tik viegla, jā vai nē. Ja? Tātad ir jābūt iespējai lemt arī par bērniņa laišanu pasaulē, un sievietei ir jābūt iespējai šo praktisko atbalstu arī labi saņemt. Paldies. Lūdzu, Līga, par reproduktīvo veselību un izglītību. Jā, es nebūšu ordināli. Jā, tāds patiešām ir izglītība, ir nacionālā līmeņa lemšana. Līdz ar to es tikai atkārtošu vēlreiz, ka Latvijas skolās, Latvijas izglītības sistēmā, ja ir problēma, acīm redzami, trūkst kāds mācību kurs, kurš ir pilnīgi noteikti nepieciešams.
Paldies, jā, Ieva. Es rīkstu, jā, jā, paldies par jautājumu. Teikšu, godīgi atļaujiet man jūs mazliet palabot. Jūs teicāt, cīnījamie kandidāti. Mēs esam cīnījamās kandidātes, sievietes. Līdz ar to, jā, arī es noteikti esmu par to, ka skola ir tā vieta, kur būt. Un esmu ļoti, ļoti, ļoti pateicīga un priecīga. Un redzot to, ka meitenes stipri jaunākas par mani, zin daudz, un viennozīmīgi tas ir tas, uz ko mums arī ir jāiet, mums ir jāizglīto savas meitenes, un tā ir skola, tā ir mācība programma, un mums ir jābūt viediem šajā jautājumā. Jā, paldies, es bešķiet izjaukšu kārtību, Linda Lūdzu. Tātad, Eiropas Savienībā šobrīd nav veikts mappings, nav labas izpratnes par to, kā notiek seksuāla reproduktīvā izglītošana dažādās Eiropas Savienības dalībvalstīs. Tā ir liela problēma. Ja mēs paskatāmies uz to, nu, diemžēl man ir jāpastāst uz to, kas notiek Latvijā, es arī papardz zieda padomē, viss ir diezgan slikti. Ja, tās, nē, tā nav. Ka, nu, no interneta, protams, tie jaunieši visu kaut ko samācās, bet ne pašas labākās lietas nevienmēr. Mums ir reālas problēmas ar seksuālo un reproduktīvo veselību gan Latvijā, gan daudzās citās valstīs. Tā ir skaitā tieši tādēļ, ka tas ir viens no Kremļa dezinformācijas arī tādiem mērķiem stāstīt par to, nu, visādas muļķības par to, kas tad tiek mācīts tajā brīdī, kad tiek runāts par seksualitātes skolās. Tā kā man liekas, ka tā ir liela problēma. Tas, ko es varu darīt, vienkārši tā kā runāt par šo, par to, ka tā ir aktuāla problēma un ka viņi ir jāaktualizē. Paldies, Regīna. Jā, var nodot tālāk mikrofonu. Kā man jaunākajam dēlam 17 gadi, un jā, līdz kad pirms diviem gadiem es biju pārliecināta, ka skolā viņiem visu izstāsta, ne, jo viņi tiešām nezina, kā rodas bērni. Nu, ja pie manis griežas ar jautājumu, vai no pirmās reizes arī var sanākt bērns, ja, tad es saprotu, ka viņi nezina pamatlietas. Un manuprāt, te ir divas tēmas. Pirmkārt, seksuāli transmisīvas saslimstības, ieskaitot viču, HIV, un, protams, kā rodas bērni un visa atbildība, kas no tā rodas arī puišiem. Varbūt meitenes zina vairāk, bet puiši nezina gadrīz nekā izņemot filmus. Jā. Jā, nacionāla likumdošana, bet obligāta skolas programmas tēma, obligāta. Jo norādes uz to, ka to izdarīs ģimene, ja, nestrādā. Jā, nestrādā. Paldies. Paldies, Elīna. Nu, jau tika minēts tiešām, ka Latvija ir ļoti slikti rādītāji tajā, kas saistīts ar seksuālu transmisīvo slimību infekcijām, gan arī ar nepilngadīgu grūtniecību. Un tas ir tikai liecina, ka informācija kvalitatīva, droša, uzticama informācija nav pietiekama. Eiropas parlaments nevar noteikt to, ko mācīs kādas skolas programmā, bet tas, kas ir svarīgi, ir stiprināt nevalstiskās organizācijas. Un to Eiropas Savienība var darīt ar savām atbalsta programmām. Tātad uzticamas šādas gan jaunatnes organizācijas, gan kompetentus speciālistu organizācijas, kas tuvāk jauniešiem, tuvāk cilvēkiem, kam tas nepieciešams, šo informācijas konsultācijas un atbalstu var sniegt. Un otrs ir tas, ko Eiropa var darīt un jau dara, ir digitālo platformu regulējums, lai gādātu par to, lai vecumam atbilstošs saturs nonāktu arī pie mūsu bērniem, jauniešiem un neveicinātu vardarbīgas attiecības vai arī pakļaušanos arī cilvēku tirdzniecības un citām formām. Paldies, un Inese? Jā, kaut gan tā reproduktīvā veselība ir nacionālā kompetence, es tomēr pilnīgi skaidri redzu, ka neviens neaizliedz Eiropas institūcijām un Eiropas parlamentam veicināt šīs izglītības saturu, pieejamību. To var darīt kaut vai piemēram caur Erasmus Plus, izglītot izglītotājs, veicinot arī dažādus labus piemērus, jo jaunatnes programmas arī ir nacionālā dalībvalstu kompetence, bet atbalstīt jauniešus ar dažādām programmām. Tas ir atkal Eiropas Savienības kompetence. Man ļoti patīk arī tās atklātās sarunas princips, kad daudz jau uzņemās, ka parunā atklāti ar zēniem par šiem jautājumiem, ar meitenēm, lai nebūtu šī kautrēšanās uzdot jautājumus pat tādus, teiksim, kā mēs minējam, kā rodas bērni. Man liekas, ka šeit ļoti, ļoti var daudz darīt arī Eiropas institūcijas. Un visbeidzot, ja es drīkst piebilst,
Es dzirdēju, ka, teiksim, uzķūnēšanas process esot beidzies, bet es domāju, ka šis pilnveidošanās, vai dažam to varbūt labprātīgi gribētos nosaukt par uzķūnēšanas procesu, tas noteikti nav beidzies. Cilvēki šajos jautājumos tieši tāpat kā, teiksim, sievietes savas pašapziņas veidošanas procesos ir mazzinoši, tā kā izglītošana ir milzīgs. Jā, paldies, Ilze. Nākamais jautājums, jā, lūdzu, sāksim ar... Jā, ar dāmu Baltijai aciņā. Sveiki, Rota Lāce, esmu klimata aktīviste, un tāpēc man ir jautājums, kāds ir jūsu viedoklis par Eiropas zaļo kursu kā galveno ekonomiskās izaugsmas virzītāju? Un numur divi, kā jūs iestātos par klimata un vides problēmu risināšanu, ja jūs tiktu ievēlēti Eiropas parlamentā? Es atvainojos, vai mēs varētu tomēr arī jautājumus paturēt tajā tēmu lokā, par kuru mēs runājam, jo mēs... Jāsakasiet, gan arī ir dzimuma aspekts ļoti izteikti. Tam ir ļoti būtisks dzimuma aspekts, tāpēc, ka tās sievietes, kuras tie cilvēki, kas cieši visvairāk no klimata izraisītajām problēmām, ir sievietes šobrīd. Sievietēm ir tās acīta nabadzības, tāpat tās arī klimata problēmu un vidas problēmu izraisītās sākas skar viņas visvairāk. Labi, paldies, paldies, tas bija izglītojoši, bet tad man ir lūgums tomēr pieturēties pie viena jautājuma, jo mums ir ļoti daudz dalībnieku, un es jau redzu, ka dalībnieki sāk pagurt. Varbūt tas būs otrais jautājums, kuru mēs tad uzdosim. Jā, un jūs varētu to atkārtot, tad lūdzu. Jā. Jā, it kā skan. Vajadzētu visam strādāt. Jā, tādā gadījumā, kā jūs, ja jūs tiktu ievēlēt, kā jūs cīnītos ar klimatu un vidas problēmas izraisītajām sakām? Un šajā gadījumā tad mēs varam konkrēti runāt tieši prasīvietām. Šo būs, protams, ļoti grūti ietilpināt tādās īsās atbildēs. Es teiktu, kolēģis, ja mēs varētu burtiski pa vienam teikumam iezīmēt to virzienu, jo šis vairs nav, nu, šī nav tā iespēja runāt, teiksim, programmatiski un plaši un teikt, kas ir svarīgi un kas nav svarīgi. Varbūt vienkārši padomājam tādā atslēgvārdu kategorijā vienā teikumā virzienu, jo šis ir ļoti, ļoti plašs jautājums. Ja? Nu, sāksim tad arī līdzi. Nu, pirmkārt, jau tiešām ir svarīgi pateikt to skaļu un skaidri to, ka klimata krīze ir arī dzimuma dimensija. Tad klimata krīzes sekas jau tagad skar daudz vairāk sievietes visā pasaulē, un arī tai skaitā to izraisītā migrācija ir ļoti apdraud ar tieši sieviešu situāciju. Otrs ir tas, ka sievietes varētu būt milzīgas ieguvējas arī no pārējas uz zaļāku ekonomiku. Jo ar attiecīgajām prasmēm, tad mēs redzam, ka zaļajā jomā darbs ir par piekto daļu augstāk apmaksāts nekā ekonomikā vidēji. Tad mums jāstiprina tās prasmes, kas sievietēm ļaus iegūt no zaļās pārējas. Paldies! Pavisam, pavisam koncentrēti, lūdzu, Līna. Nu, protams, ka politiskā partija par atbalsta zaļo kursu. Mēs uzticamies zinātnē, un es neredzu citu atbildi šo. Jā, paldies, Inese. ZZS mērķis ir samērot Eiropas zaļā kursa izpildi ar Latvijas reālajām iespējām un iedzīvotāju vajadzībām. Sociālā klimata fonda pieejamības veicināšana Latvijai ir svarīga. Atbalstam starp savienojumu paplašināšanu starp Latviju un citām Eiropas Savienības valstīm, lai atgūtu arī enerģētisko neatkarību. Un samērīgums CO2 mērķi noteikšanā arī ir būtisks. Jā, paldies. Paldies, Ināra. Jo, paldies, Nacionāla apvienība ir par zaļo kursu, kurš ir saprātīgs un taisnīgs Eiropas Savienībā. Starp citu, paldies par jautājumu, man liekas, ka tēma ir aktuāla. Un kur es teiktu, kur ir šis taisnīgs? Es no praktiskiem piemēriem, piemēram, pavisam te var minēt īsilūt, jomas, lauksaimniecība, enerģētika, transports, nu, piemēram, enerģētika, ja mēs runājam par vēja parkiem, tad mēs esam par to, lai tie būtu, nu, piemēram, kaut kur... lauksaimniecības zemēs, bet ja runā par saules baterijām, tad lūdzu ar tām nenoklāt lauksaimniecības zemes. Un šādi mēs varētu runāt gan par bioloģiskās lauksaimniecības īpatsvaru palielināšanu, gan arī par automašīnām ar iekšdedzes dzinējiem, kurus plāno aizliegt pārskatāmā laika periodā, ko mēs neatbalstam. Tātad, lai tas nāktu, lai Latvija neciestu no zaļā kursa salīdzinājumā ar citām Eiropas Savienības dalību valstīm, un lai zaļais kurs būtu tāds, kas būtu taisnīgs un
saprātīgs. Paldies, Līga. Ļoti koncentrēties, jūs visas lūkšu ļoti koncentrēties. Te nu es atkal atkārtošu Ināras teikto, ja mēs iestājāmies, Latvija pirmajā vietā iestājās par saprātīgu zaļo kursu un saprātīgu dabas aizsardzību, arī par to, ka automašīnas ar iekšdedz dzinējiem nav aizliedzams precīzi konkrētā gadā, starp citu par to arī Vācijas pārstāvi runājuši un iestājušies, ka tā, tas principā iznīcinās Vācijas autorūpniecību, bet ne par to runa. Es uzdošu vienu retorisku jautājumu beigās, proti patiešām neredzu, kā tieši sievietes ietekmē zaļais kurss iepšu vidas pārmaiņas. Mēs visi elpojam vienu gaisu, mēs visi dzīvojam zem vienām debesīm, bet kur liksim šīs te litija baterijas, ar kurām brauc elektroauto un kuras, kā zinām, šobrīd iznīcina Čīlē laukos, kur, kur ligzdo arī putni. Jā, paldies. Atkal ir, atgādināšu ļoti koncentrētu. Man ir palikuši divi vārdi. Jā, mēs iestājāmies par zaļo kursu. Līdzsvaroti. Jā, paldies. Regīna? Tieši šodien par to runājām, ka mūsu zaļa kursa nodrošināšana elektromobiļus ražo Ķīna un bija doma par to, kāpēc neizdarīt tā, lai Vācija ražot tos elektromobiļus, tas vienlaicīgi saglabātu viņu automobiļu rūpniecību un Latvijas vietā es vairs nekad nepārdotu, netirgotu kvotas, Ķīnai, jo salīdzinot ar Eiropas Savienību, tas, ko ražo trešās pasaules valstis. Protams, ir jāsaprot, ka Eiropas Savienībā nav kaut kāds burvis, kas varētu globālajā līmenī gan klimatu saglabāt, gan izlīdzināt visas valsts ekonomikas. Ir jābūt stratēģijai, un es iestājos par to, lai Eiropas Savienības dalību valsts līguma pārslēgšana un pilnīgas politikas revidēšana notiktu regulāru un daudz biežāk nekā pašlaik. Paldies. Paldies. Un Inese? Jā, paldies par šo jautājumu, jo ir skaidrs, ka zaļais kurss tāds, kā mēs to redzējām pirms kara un pirms pandēmijas, tiek pašlaik pārskatīts, vai tur ir kaut kas jāmaina vai nav. Bet ko es īpaši uzsveršu, ka ļoti labi, ka jūs pamanījāt arī, ka to, ka zaļajam kursam ir dzimumu dimensija. Ir. Gan Latvijā tas ir tā, ka no šīm prasībām dažkārt tieši sievietes var visvairāk ciest, tā tas ir. To risināšanai ir šis sociālais klimata fonds, kuram mēs esam izveidojuši šo fondu jau Eiropas parlamentā, 600 miljonu Latvijai, jādomā, kā to izmantot arī tam, lai sievietes ciestu mazāk no tā. Ja mēs runājam par nu, kā mēs to varētu formulēt par salu valstīm vai trešās pasaules attīstības valstīm, tur ir ļoti daudz un tieši sievietes, kas cieš no šīm klimata pārmaiņām, un tur savukārt attīstības palīdzība ir tieši tas, kas var palīdzēt arī šajā situācijā, un tur jāstrādā. Paldies. Jā, paldies. Es tagad pievērsīšos, es aizmirsu, kura no kolēģiem pieskata mums Facebook. Jā, sveiki. Vai varētu lūdzu vienu jautājumu no Facebook tiešraides, tad es došu vārdu Ilutai, un ar to mēs arī noslēgsim. Lūdzu mikrofonu, Facebook tiešraides jautājums. Tad ir no tiešais ir jautājums, ko partijas darīs, lai mazinātu dzimumu stereotipus, kas ar vien ir dzīvi visā Eiropas Savienībā, Eiropas Savienības sabiedrībā. Jā. Nu, šis atkal ir ļoti liels jautājums, par kuriem es prasīšu ļoti koncentrētas atbildes, jo mūsu laiks iet uz beigām. Sāksim šoreiz atkal no otra gala. Lūdzu, Inese, pavisam īsi, un kad es saku vienu teikumu, tad es tiešām tā arī to domāju. Vienā teikumā, kā to varētu veicināt, kas ir tas virziens? Nu, man liekas, ka dzimumi ir, tie pastāv, bet ir arī stereotipi par dzimumiem. Un jāsaka tas, ka mums tik daudz sieviešu tieši arī no mana politiskā spēka ir vadošajos amatos, un ka mēs spējam un ka mēs varam, bet tām sievietēm, kuras varbūt ir mazāk pašapzinīgas, kurām liekas, ka viņām, ka viņas nevar, tām ir jāpalīdz, izglītībai jāpalīdz. Nu, man liekas, ka
ka situācija kopumā tomēr uzlabojas, un arī, piemēram, vīrieši daudz vairāk piedalās gan bērnu audzināšanā, gan arī dzīvokļu saimniecības uzturēšanā, un tas ir tas, kas ir jāveicina, lai sieviete tiešām nejustos nomākta zem šī ikdienas darba sloga, un to mēs arī darīsim. Nu, tas ir ļoti īsa atbilde, bet gribētos runāt vairāk. Paldies, es saprotu, ka gribētos vairāk. Mums uzdod ļoti lielus un plašus jautājumus, bet diemžēl mums ir laiks ierobežots, tāpēc es atkal jūs ļoti lūkšu pavisam koncentrēt. Regīna, lūdzu. Atbilde ir ļoti vienkārša. Izglītība un varēs izglītība, izglītotos cilvēkus, no kuriem ir atkarīgi šie stereotipi un tīpaši sieviešu tiesības. Tiesneši, policisti, likumdevēji. Kāpēc mūsu parlamenta tikai 30% sieviešu? Tas nav normāli, tas tiešām nav eiropeiski. Valdošais var būt, jā, bet kāpēc parlamenta tikai 30%? Paldies, turpinām, lūdzu, Ieva. Jā, man jāteic, ka tas ir, protams, būtisks un ļoti ārkārtīgi plašs jautājums, bet man liekas, ka mēs tomēr tejam uz tādu sabiedrību, ka mēs arvien vairāk respektējam, ieraugām un arī pieredzam pozitīvus piemērs, bet, protams, te nav jāatslāps, te ir noteikti jāņem vērā, un šī līdztiesība ir jāievēro. Jā, paldies, Līga. Jā, Latvijā te tik pieminēti tiesneši. Tā nav tiesneši, absolūti lielākā daļa ir sievietes, un te ir jautājums, kādēļ par tiesnesēm vairāk iet strādāt sievietes. Otrkārt, skolotāji skolās ļoti vajadzētu vīriešus, bet, diemžēl, lielākā daļa atkal ir tikai un vienīgi sievietes. Tā kā nav to stereotipu nemaz tik daudz, un galu beigās sievietes nav jāaicina strādāt par traktoristēm. Jā, paldies, Ināra. Jā, es domāju, ka sievietei ir jābūt iespējai atrast savu ceļu dzīvē. Ja viņa grib, viņa var būt, palikt ģimenē un audzināt bērnus, un tā ir viņas izvēle un viņas iespēja. Ja viņa vēlas, viņa var strādāt profesionāli un tajā profesijā, kurā viņa vēlas. Bet, te ir viens gan bet, var gadīties, ka situācijas dzīvē mainās, un tad sievietei ir jābūt tik izglītotai un profesionāli apkaltai, ka viņa varētu arī no tās ģimenes ielikt profesionālajā dzīvē un nepalikt bezpalīdzīgi tur kuļājoties. Otra lieta. Lietas mainās, tikko kā bija ogrē, tur stāv vīrieši rindā uz skolotāju profesiju. Tur, kur situācija mainās, mēs vēl pagaidām to neredzam, ceru, ka tādu piemēru būs vairāk. Un augstākajā tiesā ir gandrīz, Tur ir daži vīrieši, ja? Jā. Tā kā situācija mainās. Jā, lūdzu, pavisam koncentrēti, es saprotu, ka es esmu apnikusi jums ar šo atgādinājumu, bet mēs gribam vēl vienu jautājumu dzirdēt, un lūdzu, neaizmirstam, ka jautājums ir par stereotipu mazināšanu un to, ko var darīt Eiropas līmenī. Lūdzu. Stereotipu veidošanās ir notikusi gadsimtos, un būtiski, ievērot kritisko domāšanu, toleranci, izglītību un attieksmi vienam pret otru. Bet vajadzētu mazināt segregāciju izglītības nozarē, jo sievietes Latvijā, kā jau iepriekš teikts, izvēlas studēt sociālās zinātnes, veselības aprūpi, sociālo labklājību, izglītību, humanitārās zinātnes mākslu. Vīrieši pārsvarā izvēlas studēt inženierzinātnes, ražošanu, būvniecību, dabas zinātnes, matemātiku, informācijas, komunikācijas, tehnoloģijas, lauksaimniecību. Ja skolās runās par karjeras izvēli aizvien vairāk, tad iespējams, ka varētu laušu šo ar dzimumu saistītos stereotipus. Paldies, Linda. Jā, stāpēc viens no iemesliem, kāpēc tie dzimumu stereotipi ir reāli, ir tas, kas stāsta par tām skolotājām, kas ir skolās. Bet tas, ko es varu darīt, ir vienkārši turpināt to, ko es visu laiku darīšu, nonstopā runāt par to. Viņi ir reāli, viņi ir īsti. Pat tajā brīdī, kad tev liekas, ka tu esi pieņēmis lēmumu nebalstoties dzimumu stereotipos, bet vērtējot cilvēkus ārpus šī ietvara, mēs visi visi pakļaujamies stereotipiem, mums ir aizspriedumi un visu laiku ir jāčiko, kas ar tev notiek, kas tajā brīdī, kad tu pieņem lēmumus. Un, visbeidzot, Elīna.
Divas lietas. Viena ir neklusēt, un otra ir nekurnēt. Tātad neklusēt vienmēr, kad redzējušas seksismu, diskrimināciju, necieņu pret kādu viņa identitātes dēļ to nosaukt vārdā. Tam ir, vārdam ir spēks, un tas pēc tam pārvēršas arī risinājumos arī gan politikā, gan mūsu sadzīvē. Otra lieta ir nekurnēt. Aicinu arī vīriešus nekurnēt par dzimumu līdztiesības tēmu, bet būt daļai no tiem, jo ir tikai laika jautājums, ka tas spēlēs jūsu labā. Mēs jau tagad redzam, ka 72% sieviešu ir tās, kas pabeidz augstākās izglītības iestādes. Tas rezultēsies arī tajā, ka sievietes pelnīs vairāk. Dzimumu līdztiesība ir mūsu kopējās interesēs. Paldies, un es došu vārdu Ilutai Lācei noslēdzošajiem jautājumiem. Jā, es tikai gribēju mazliet precizēt, ir divas Eiropas parlamenta rezolūcijas, kas ir vērstas uz to, lai, kā teikt, atbrīvotu Eiropu no seksuālās eksploatācijas, no prostitūcijas, tieši vēršoties pret pieprasījumu, bet arī tā kā sodot pašus izmantotājus, kas izmanto seksuālu raksturu darbības, ko viņi nopērk par naudu. Un mēs redzējām statistikā, kas ir Eiropas Savienības oficiālo avotu statistika par to, ka lielākoties tās sievietes, kas ir prostitūcijā, ir migrantes, kurām ir zuduši visi ārējie resursi, kas nāk no konflikta zonām, no kara zonām. Mūsu sadarbības partneri Eiropā ziņo, kad bordeļos, kur ir šī prostitūcija legāli atrodās, sievietes, kas tiešām ir no konflikta zonām. Un arī šeit Latvijā mums strādājot ar sievietēm, meitenēm, kas ir iesaistītas prostitūcijā, mēs redzam, cik ļoti ievainojamās situācijās viņas ir, kad tiek piespiestas viņas nodrošināt dažādu veidu seksuālu raksturu darbības par naudu. Līdz ar to mans jautājums ir, vai jūs turpināsiet šo ceļu personīgi un caur jūsu politiskajām partijām un vērsīsieties pret pieprasījumu tādā veidā, ka sodīsiet arī seksa pircējus, proti izmantotājus. Kā to dara Zviedrijā, kā to dara Īrijā, kā to dara Francijā? Nu, šis ir vienkārši jā vai nē. Jā vai jautājums, nē. Tas ir lūdzu bez paskaidrojumiem, vienkārši jā vai nē. Sāksim no vidus, Ināru. Jā vai nē? Es tomēr vienu teikumu pateikšu. Mēs cilvēktiesību komisijā kopā ar Mārtu par šo jautājumu spriedām un sapratām visas puses, ka tas nav tik viennozīmīgi atbildāms. Es teiktu, tas ir liekams uz galda un par to ir jārunā, bet tas, ko šobrīd vajag darīt un kas ir pilnīga nepieciešamība, sniegt atbalstu un vilkt ārā no prostitūcijas tās meitenes sievietes, kas tajā ir iestikušas un kuras pašas grib. Tas būtu tas pirmais spēka pielikšanas punkts par pārējo, es teiktu, mēs redzam, ka te nav viena risinājuma, jā, nē, tas nav iespējams. Jūs nevarat atbildēt jā vai nē? Nē, es saku, tas ir pirmais, kas ir jādara, ir jāsniedz atbalsts, praktisks atbalsts tām sievietēm, meitenēm, kas ir iekļuvušas prostitūcijā, kas ir piemānītas, kas ir nodotas cilvēktirdzniecībā, kur ir šīs viltus laulības un tā tālāk. Jā. Tas, par tā jau šobrīd ir jāstrādā, un tas ir skaidrs jautājums. Jā. Par pārējo es teiktu, tas nav tik viennozīmīgi atrisināms. Paldies. Es lūkšu kolēģis būt disciplinēts un neizplūst, bet kā Ināra jau pateica vienu teikumu, diezgan garu, bet vienu pieņemsim, tad es lūkšu arī pārējās, tad jūs varat teikt vienu teikumu, bet lūdzu neizplūstam. Mums jau tiešraide tūlīt beigsies, tāpēc lūdzu Inese. Ja normatīvajā regulējumā tas ir atzīts par nelegālu darbību, un es cīnīšos, lai tas tā būtu, tad par nelegālu darbību ir jāsoda. Paldies, Linda. Konceptuāli jā, bet viss ir atkarīgs no tā, kā tas būs, kāds ietvers tas būtu. Jā, lūdzu, Elīna. Migrācijas kontekstā ir ļoti svarīgi, lai būtu ievērots cilvēktiesību pamatprincipi. Tas ietver arī identificēt īpaši mazaizsargātas grupas, lai tie būtu bērni vai citas riskam pakļautās grupas, un tad atbilstoši parūpēties, lai nenonāktu cilvēku šādā situācijā. Paldies, Līga. Jā, es šoreiz atļaušos paust savu personīgo viedokli, neesam to godīgi pārunājuši arī partijas ietvaros tik konkrēti jautājumi. Tātad, ja nav pieprasījuma, nav arī piedāvājuma, vai ne?
Tātad es personīgi iestātos tieši par pieprasījumu iznīdēšanu, jā, arī par kriminālu sodīšanu. Tad arī nebūs prostitūtām darbu. Jā, lūdzu, Ieva. Jā, un te nu ir divas paralēles strādāt ar sievietēm, kuras cieš no šī, un ar organizētajiem grupējumiem, un kriminalizēt šo visu. Regīna? Es noteikti nekriminalizētu pieprasījumu, jo ir tādi cilvēki, kuriem šis pakalpojums diemžēl ir nepieciešams, viņi citādāk to nevar saņemt. Es runāju cilvēki par cilvēkiem ar invaliditāti, piemēram, tāpēc es jau iepriekš teicu, ir stingri jānodala cilvēku tirdzniecība no klasiskās legālas prostitūcijas. Punkts. Un runājot no šī aspekta, jā, pieprasījums nāk tieši uz cilvēku tirdzniecību klientūru, tur gan varētu kriminalizēt, ja? Tāpat, ka dažās valstīs, piemēram, soda ne tikai autovadītāja dzērumā, bet arī tas pasažieris, kur piekrīt braukt ar cilvēku reibumā. Bet šeit ir jābūt ļoti skaidri nodalītai cilvēku tirdzniecību vai legāli brīvprātīgu prostitūciju. Paldies. Paldies, un Inese? Vāciešiem ir tāds labs vārds jain. Tas nozīmē jā un nē. Jā, protams, tajā nozīmē, ka nekādas vardarbības, nekādas piespiešanas, absolūti cilvēktiesību ievērošana par pieprasījumu pusi. Tur noteikti ir jādomā un jāturpina diskusijas par šo pieprasījumu ierobežošanu legālā veidā. Paldies. Liels paldies par jūsu jautājumiem. Diemžēl mums vairs nav iespēja vēl kādus jautājumus uzdot, bet lūdzu sekojiet partiju priekšvēlēšanu pasākumiem, tajos piedalieties, uzdotiet jautājumus par tēmām, kuras jums rūp. Es ceru, ka šīs dienas saruna jums bija vērtīga un palīdzēja domāt par to, par ko balsot un kas jums katram ir kā vēlētājiem no Eiropas Savienības nodokļu maksātājiem svarīgi. Es ceru, ka jūsu kalendāros ir arī datums ierakstīts, kad jums ir jāiet balsot. Un es teikšu ļoti lielu paldies mūsu diskusijas dalībniecēm Inesei, Regīnai, Ievai, Līgai, Inārai, Inesei, Lindai un Elīnai par saturīgo sarunu un lai mums visiem veicas. Un vēlreiz ejam balsot.